Taki lazdiņi vai zini to, kur lai meklēju savu mīļotu. Tava mīļaja meiti, lazda sacīja tā. Pādes zobiņa nauda, vēl nav samestā. Tava mīļaja meiti, lazda sacīja tā. Pādes zobiņa nauda, vēl nav samestā. Teiksi kaut ko. Es gribu padalīties ar draugiem ar šo pasākumu. Tu jau teiksi, labi, ok, es pateikšu, jā. Tad, kā mēs zinām, šodien no visas pasaules... Savu mīnotu. Jā, var paziet. Šodien no visas pasaules sabrauks vislielākas kompānijas, kas pārstāv 5G tehnoloģiju. Tieši Rīgā, nezinām to iemeslu dēļ, bet mēs to iemeslu zinām, un šeit šodien notiks tā konference. Jau notiek, jā, tajā konferenču laikā viņi apspriedīs to 5G tehnoloģijas ieviešanu visā pasaulē. Protams, mēs zinām, ka ap 1000 zinātniekiem no visas pasaules jau 2 gadus atpakaļ apvienojas, lai pateikt, ka šī tehnoloģija nav droša, ka šo tehnoloģiju jāapslina, kamēr nebūs izpēti, reāli būs cilvēku veselība. Protams, biznesa ir biznesa, un tā kā tehnoloģiskas kompānijas terē diezgan lielu naudu, lai to visu ievest, viņi negrib apstādināt šos procesus un virza šos procesus atpakaļ. Jā, kā mēs zinām, mēs Tautas varas frontē jau lielu laiku cīnās pret to, lai ievest bez nekādiem pētījumiem. Jā, kā mēs zinām, ka šo tehnoloģiju grib izvietot katrā faktiski stūrī, ne vairāk kā 200 metrus no katrā pārējā radītāja. Ja, un tas nozīmē, ka faktiski apstarošana notiks cauri jumtiem, notiks tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo. Ja, par to nekādas informācijas nav, vienkārši viņi izdomāja un liek uz katra jumta. Ja. Šodien var pateikt arī to, ka Šveicē jau apstiprināja šos procesus un pētē. Ja, Zviedrija arī, mēs esam kā tādu trusīšu poligons, kas vienkārši bez nekādām pārbaudēm, bez nekādiem pētījumiem vienkārši ieved, tāpēc, ka tauta neprotestē. Okay. Nu, tu kaut ko negribi teikt? Ne, reiņas. Tagad ne, vēlāk, ja? Viņš smuko iesaldīt. Sveiki visiem! Prieks redzēt tik daudz kameru, tik daudz cilvēku vestēs un bez vestēm. Tie ir tie labākie, kas nāk, interesējās, kas ir aktīvi. Jā, mums šodien ir tautas sapulce, kurā mēs runāsim un apspriedīsim par 5G sasāpējušos jautājumos par un pret. Būs dažādi viedokļi, dažādi runātāji. Un pirmo es gribētu aicināt šeit uz skatuves Andri, sapulces rīkotāju. Andri, lūdzu. Te arī vieta aplausiem. Nesi cauri, jā? Okay. Paldies, Reini. Man prieks jūs visu šeit redzēt ir. Un paldies Reinim par visu šo lielisko tehniku, ko tas sagādājas, kā dēļ mēs varam tik skaisti šeit runāt un izpaust visu, kas mums jāpasaka. Man tiešām prieks par visiem, kas atnākuš. Paldies jums, miņa cilvēki. Tas svarīgi, šī tēma ļoti svarīga. Un šobrīd ir brīdis, kad katram tajā jāiesaistās, nevar vienkārši no malas skatīties. Tad es šajā visā pieslēdzos pirms dažiem mēnešiem tikai. Un es esmu tāds spontāns cilvēks.
Un, teiksim tā, es sajūtu, ka man tad ir jāpiedalās. Es sapratu, ka tas attiec uz mani, uz maniem bērniem, un tā situācija ir nopietna. Tad sāksim no sākuma. Kāpēc vispār mums par 5G būtu jādomā? Un kāpēc tas nav vienkārši tā kā parastais 4G, tikai ātrāks, kāpēc mēs nevaram vienkārši sēdēt, vienkārši priecāties, kāpēc tad būs ātrāks internets, ka mums būs pašbraucošās mašīnas, ka mums būs visādi attālināti ķirurgi un tādā garā. Tas viss, protams, ļoti labi, un es esmu par progresu, progresam jābūt, un bremzēt progresu būtu vienkārši muļķīgi. Bet šeit runa ir par kaut ko citu, runa šobrīd par atbildību. Un runa ir par to, vai šis progress ir atbilstoši tam, ko mēs spējam izvērtēt, kam mēs spējam sastīt sekas. Jo šeit ir runa par ilgtermiņu sekām, kuras varbūt zināmas, varbūt nezināmas, un tajā jāskatās dziļāk. Tad ir vairāki aspekti par 5G, kas ir ļoti būtiski. Pirmais aspekts ir, vai tā ir pārvaldīta, tā ir droša, vai mēs zinām, ka tā nespēja nodarīt mums kaitējumu. Pēdējos raidījumos LNT, TV3, LTV tiek dot šāda informācija, ka nu, 100% neko pārbaudīt nevar, bet mēs esam pārbaudījuši tik daudz, ka mums ir skaidrs, ka nu, kaitīgām sakām nevajadzētu būt. Tā ir tā oficiālā versija. Bet, diemžēl, neviens neparāda precīzi, kuri pētījumi šo parāda. Tā kā, tā ir taisnība. Es zinu, ka zinātnē tu nevar 100% kaut ko pierādīt. Var pierādīt tikai pa lielākām, lielākām pakāpēm. Bet jautājums ir, kuri tie pētījumi, kur pierāda, ka ir pietiekami droši, lai mēs varētu to lietot. Šī gada janvārī notika interesanta kongresa sēde, kurā tika runāts par 5G. Un senators Blumentāls prasīja telekomunikāciju pārstāvjiem, kādi ir neatkarīgie pētījumi, pēc kuriem varētu izvērtēt, vai 5G ir bīstams cilvēku veselībā vai nav. Un telekomunikācija pārstāvji skaidri un gaiši pateica, ka viņiem šādi pētījumi nav zināmi. Un tā ir lielākā problēma šobrīd ar 5G. Ja tu plāno ieviest visā pasaulē, palaist kosmosā, tūkstošiem, 20 000, pat runā tā kā vairāk tūkstošiem satelītu, un industrija nav sponsorējis neatkarīgos pētījumus. Kāpēc tā? Vai tas nav mazliet aizdomīgi? Paprasīs kaut vienkārši jautājumu. Un vai mēs gribam tā akli vienkārši iet šajā tehnoloģijā? Nākošais jautājums ir, kādā veidā tiek izkontrolēta esošā tehnoloģija Latvijā? Tad es šajā jautājumā iestījos dziļi. Es gāju pie visām institūcijām pēc kārtas. Sabiedrisko SPRK, VASES, Būvalde, Veselības inspekcija, Veselības ministrija. Es pat runāju ar Tele2 valdes priekšsēdētāju, prasīju par to, kādā veidā cīstiek izkontrolēts. Visi norādīja priekšs vienkārši uz Veselības inspekciju, ka viņi ir atbildīgi, un viņi novērtē, vai tas ir droši, vai tas nav droši, viņi visu pieskata. Tā kā neviens cits tam līdzi nesako. Tad dabīgi jāiet Veselības inspekcija, jānoskatro, kas tur notiek. Pateicies Reinim, pateicies Lienai, no grupai norobežies vecāki. Es tiku sarunā ar Veselības inspekciju, un mēs pusotru stundu norunājām. Šī visa saruna ir Facebookā, video, plus vēl apmēram 20 minūtes samontēti galvenie fragmenti. Un tur noskaidro ļoti interesantas lietas, ka pat esošās 4G bāzes stacijas praktiski netiek kontrolētas. Un es biju šokā, ka to visu uzzināju. Es zināju, ka nu, kaut ko tur var palaist garām, bet ka tā ir, to es vienkārši nezināju. Tātad sāksim ar to, ka viņi paši riskus neizvērtē. Viņi skaidri un gaiši pasaka, ka viņiem nav resursu, lai izvērtātu gan 5G riskus, gan 4G riskus. Viņi to visu, viņi vadās pēc Eiropas Savienības noteiktajām rekomendācijām. Šajā gadījumā ICNIRP. Un tas ļoti interesanti, jo
ja tu palasīsi, kas precīzi ir jādara, veselības inspekcijai rakstīts, ka viņiem pienākums ir izvērtēt šos riskus. Nākamais ir tas, ka mērījumus viņi paši neveic. Tos veic trešā privātā laboratorija, un viņi tikai salīdzina, vai izmērītie lielumi sakrīt ar to, kas, kas ir, kā lai saka, ko ir noteikusi Eiropas Savienība kā droši. Un tas ir vienkārši, teiksim tā, divu skaitļu salīdzināšana. Un nākamais, ko es uzzināju, tas, ka patiesībā viņi nav spējīgi izvērtēt, vai tie ir patiesi. Un veselības infekcija, teiksim tā, pat ka tā bāzes stacija palaista un viņi strādā, pēc tam tā līdzinājums nesako. Tā tiek atkārtot mērīt tikai tad, ja atnākās cilvēks un pasaka, el, man liekas, ka tā stacija pārāk daudz staro, man ir man sāp galva vai arī man kaut kas nojūtās tehnika, tad viņi aizies izmērīt. Nu, par stacijā neies viņi, bet nu, laboratorijā atkal. Viņi atkal tikai salīdzinās lielumus. Tāpat noskaidrojās, ka bāzes stacija var vairākas gadus atrasties tā kā neatrasties, tikt nenodot eksploatācijai. Un šādi, tādā veidā netika mērīta vispār. Un, protams, ļoti jautra lieta. Tā Latvijā šobrīd zināmas divas galvenās 5G bāzes stacijas. Tā viena ir Mūksvalsts ielā, TL2, un otra ir LMT Liepājā. Tad Mūksvalsts ielā, TL2, viņa tika palaista jau jūlijā. Un veselības inspekcija skaidri un gaiši pateica, ka viņiem nav informācijas par šo jau jūlijā palaisto bāzes staciju. Viņi nav mērījuši, viņi nav salīdzinājuši. Viņi vienkārši saka, viņi tur kaut ko testē. Un tas arī viss. Un tad Rīgā šobrīd viena 5G bāzes stacija, un viņi vairākas mēnešus jau darbojas bez pieskatīšanas. Un iedomājieties, kas notiks, ja šīs bāzes stacijas būs skatrīles krustojuma, vai arī uz ik pēc 200 līdz 70 metriem, kā taisa prezidents Binde. Tas, nu, tā kā LMT prezidents Binde. Nu, lūk, un tam mēs nonākam tādās lietās. Numur viens, ka nav pētījums, kuram var izvērtēt, vai ir droši vai nav. Numur divi, tas netiek kontrolēts. Tad mēs neesam pret tehnoloģijām. Tehnoloģijas svarīgas. Bet tām jābūt izvērtētām, tām jābūt kontrolētām. Un trešais ir tas, ja jau mēs nevaram balstīties pētījumiem par 5G, jo nu, tāda pētījuma vienkārši nav, tad mums nāks balstīties pētījumiem par vecākās paudzes tehnoloģijām. Un, diemžēl, ja mēs tur iedziļināmies, šie pierādījumi vienkārši ir ļoti daudz, ka šīs kaitīgās sekas ir. Sākam ar to, ka Amerikā Nacionālā toksikoloģijas programma 30 miljonus iztērēja, lai izpētītu šīs kaitīgās sekas no iepriekšējās paudzes bāzes stacijām, atrada, ka šīs vēzes šurkās rodas. Tāpat arī Pasaules veselības organizācijā elektromagnētiskais starojums ieliktas kā klasifikācija kā 2B, kas ir potenciāli vēzi izraisošs. Un mums ir pierādījumi un pierādījumi. Un, teiksim tā, ja mēs pasmies kaut vai pašu Eiropas parlamentu, un mēs pasmies, ko viņi saka par šito, par šām elektromagnētiskā starojuma lielumiem, piemēram. Mēs noskaidrojam, ka patiesībā viņi saka, ka mums Latvijā būtu jālieto 300 reizes mazāk lielumi nekā to, kas, ko atļauj mūsu likumdošana. 300 reizes. Un veselības inspekcija, sāksim to, ka nezināja vispār, ka Eiropas parlaments tā ir pateicis, un ka tā ir noteicis, ka viņu cilvēki tā izvērtējuši, un otrkārt viņiem tas neinteresēja. Un tam liekas lielākā problēma, ka viņiem tas vienkārši neinteresēja. Un es prasīju, nu, veselības inspekcija skaidri tiek gaiši, kāpēc jūs rakstat, ka 5G nevar kaitīgi ietekmēt veselību, ja vienkārši nav šīs informācijas. Un viņi saka, mēs vispār neko nezinām, mēs tieši vadamies pēc tā, ko nosaka Eiropas Savienība. Jā, es laikam te pārāk gari iegāju. Bet dažos vārdos, mēs rūpējamies par to, lai šī informācija nāktu gaismā, lai mēs zinātu, kas notiek. Tad ir daži galvenie kriteri. Numur viens, lai šīs tehnoloģijas būtu caurspīdīgas, lai mēs paši varētu izvērtēt, vai šie riski ir vai nav. Numur divi, lai šīs sakas un atbildība tiktu uzņemta, tas, nu, attiecīgi, mēs noskaidrot, kurš ir atbildīgs par to, ja kāds saslimst vai arī notiek kāds negatīvās sakas. Un trešais, protams, ir
lai, ja, teiksim, uz skolām vecāki negrib šādas antenas, lai viņas tur vienkārši nebūtu. Lai būtu kādas drošās zonas, kur cilvēki, ja kaut kādu iemeslu dēļ nevēlas šīs antenas, lai šīs antenas tur nebūtu. Attiecīgi, lai cilvēkiem būtu izvēle. Lai varētu būt apdzīvotās reģionos šīs superātās internets un šī augstā kvalitāte, tas ir super, bet lai cilvēkiem būtu šī izvēle. Nu tā, labi, es došu atpakaļ vārdu Reinim. Paldies, aplausi Andrim. Švaki, švaki, bišu vairāk, sasilstam. Brīnišķīgi. Tagad maziņu uzmanību manai runai, ko es esmu sagatavojis uz īsu mirklīti. Šis elektromagnētiskā starojuma jautājums patiesībā ir viens no visapkarotākajām tēmām. Mēs kā norūpējušies vecāki tam arī jau esam pievērsušies kādu laiku un to pētam. Vadošās institūcijas apgalvo, ka elektromagnētiskajam laukam nav kaitīgu ietekmi uz cilvēka veselību. Tomēr aizvien pieaugošās praktiskās sūdzības no cilvēkiem to apgāž. Kādēļ? Jo arī mums daudz cilvēki zvana tepatās no Latvijas un saka, ko lai dara, kad man ir tādas sajūtas. Un lielākā mērā daudz paliek pat dusmīgi un neiecietīgi dzirdot, ka elektromagnētiskais lauks vispār spēj ietekmēt cilvēku veselību. Kur te viens bija tāds super skaists džeks ar veku? Kungs, nāc šurpu! Es nezinu, kā tevi sauc. Harald! Naču! Redzat, nostājies man blakus. Kā izskatās? Izskatās ļoti skaisti. Un patiesībā es teikšu, miļie latvieši, šīs ir sekas tai neiecietībai, šīs folija galvas, vai kā mēs varam teikt. Patiesībā tā ir tikai neiecietība pret tiem cilvēkiem, kas sevi jūt kaut ko citu, vai jūtās bišķiņ savādāk un jūt, ka, tev, ka ar viņu veselību kaut kas notiek. Un tā ir tā lieta, par ko mēs, paldies, Harald. Jā, pēc maniem varēsi parunāt. Tā ir tā lieta, par ko mēs cīnamies, lai mūsu sirdis un mēs latviešu tautu paliktu vienoti un mums būtu svarīgi arī tie cilvēki, kam šis starojums kaut ko ietekmē uz veselību. Tātad cilvēki vispār ir gan jūtīgi, gan rezistenti pret šo starojumu. Un kāds pētījums pierāda, ka rezistenti no visas sabiedrības ir tikai 20%. Tas nozīmē, ka 20% no sabiedrības viņi vispār nejūt. Bet pārējie attiecīgi jūt, bet vai viņi to apzinās vai neapzinās. Iedarbība parasti ir vēlīna, ka mēs zinām, tas ir vismaz 5 līdz 10 gadi jābūt apstarotiem, un tad sākās tikai kāds jūtams seks uz iedzīvotāju veselību. Un tas skar parasti ķermeņa vājāko punktu, jo ķermenis nedabū atpūsties no šī elektromagnētiskā laukā. Mēs visi ļoti labi zinām, 24 stundas un 7 dienas nedēļā mēs esam visu laiku esam pakļauti stiprākam vai vājākam šim elektromagnētiskajam laukam, gan no raidtorņiem, gan paši no savām Wi-Fi ierīcēm un mobilajiem telefoniem. Nav nekāds noslēpums, ka šiem magnētiskajam starojumam piemīt kumulatīvā īpašība, jeb īpašība, kas uzkrājās. Tātad šajos gadu desmitos vai gadu piecos vai katru gadiņu mums tā īpašība aug un uzkrājas ķermenī. Kamēr pasaulē ir tik daudz pretrunīgu faktu zinātnē, tikmēr nedrīkst apgalvot, ka tas ir droši. Šeit ir vietā aplausiem. Paldies! Kamēr nav īpaši izpētīti jūtīgi cilvēki pret elektromagnētisko lauku, tikmēr nedrīkst uzspiest neizbēgamu apstarotu vidi kā drošu. Arī šeit ir vieta aplausiem. Mēs sakām, mūsu priekšlikumu izveidojam valstī neapstarotas vietas, bet labi aprīkotas ar optiskajiem ātrgaitas interneta kabeļiem, lai aizsargātu arī elektromagnētiski jūtīgos Latvijas pilsoņus un domātu par viņiem. Tālāk, un pats galvenais, paldies tev, pats galvenais padomāsim, kam tas ir izdevīgi teikt, starojums nav kaitīgs. Un te, mīļie, man no rīta atnāca vesels saraksts. Pirmkārt, nozares biznesam, otram kārtām nodokļiem un tātad valstīm, dzīves ātrumam, brīvībai, mobilitātei, inovitātēm, tehnoloģijām, sociālajiem tīkliem, interneta veikaliem un, klausieties tad uzmanīgi, visiem, kas lietojam mobilo telefonu, tiem ir izdevīgi teikt, ka tas starojums nav kaitīgs.
bet kam ir izdevīgi teikt, ka tas starojums ir kaitīgs? Zinātniekiem, kas pētījumos ir pierādījuši šo kaitīgumu ietekmi, ārstiem, biologiem, kas apzinās riskus. Un visbeidzot, elektrojutīgajiem, jo tiem tas vienkārši traucē dzīvot. Un es domāju, pie šīs kategorijas mēs pieskaitam arī cilvēkus, kam vispār ir sirds un kas otru uzklausa un dzīvo un kas cīnās ar pa to cilvēku veselību. Jo šī elektrojutība ir tomēr pierādīta daudzos pētījumos, daudzos neatkarīgos pētījumos, kur cilvēki vienkārši zem elektrokardiogrāfa vienkārši uzrāda šo ietekmi, šo praktisko ietekmu uz sirdi. Wow, kāds pārsvars, jūs dzirdējāt, kam tas ir izdevīgi un kam nav tas izdevīgi. Un tad, vai arī tu spried tikai pēc tā, kas mums ir izdevīgi, pat ja tas ir nāvējoši citiem? Uz vienu pret pētījumu rodās trīs par pētījumi. Kādēļ tas tā ir pasaulē? Tā ir politiska griba. To var pierādīt gan kā kaitīgu, gan kā nekaitīgu atkarībā no interesēm. Šāda informācija ir pēc Normanda Kadiņķa intervijā Skeptī kafē un norūpējušies vecāki. Un kādas šķiet cilvēciski vajadzība, tātad kāda būtu vajadzība pierādīt, kā būtu vajadzīgi pierādīt šo? Protams, ka par, protams, ka tas nav kaitīgi, bet ar ko mēs te riskējam un ko mēs liekam uz spēles, tāds ir jautājums. Esi taču atbildīgs par savu un citu cilvēku veselību. Tas ir tas, ko mēs norūpējušies vecāk gribam teikt, lai mēs pētam, lai mēs esam aktīvi un nepadodamies un interesējamies un cīnamies tālāk. Ir alternatīvas. Ir. Paldies par uzmanību. Esi atbildīgs. Jā. Paldies. Tagad tu gribēji kādu vārdiņu teikt. Es ilgi nemaldēšu, man to tik dikti arī, bet es esmu bez valsts eksāmena zinātniskajā komunismā diplomāts Lipis Drončiks, teorētiskā radiotehnika. Un es tas medicīnai tos stāvošs cilvēks, bet atšķirībā no daudziem ūlāpiem es neapgalvoju, ka ir kaitīgs vai ka nav kaitīgs. Es nezinu, to jānoskaidros. Un es piekrītu pēdējiem tekstam pirms aplausiem. Kas tas bija? Nu, pavisam nesen. Esi atbildīgs. Jā, saudzēsim viens otru veselību. Jā? Jā. Satālu viedokli. Paldies. Sveicināti. Jūs uzrunāja Eduards Lundis, Latvijas glābšanas komisijas vadītājs. Man ir prieks, ka jūs tomēr esat sanākuši lielāko daļu jaunatnē, kas apzinās šo te problēmu. Šo drausmīgo problēmu. Bet mani sarūktina tas, ka jūs neredzat ne skolotājus, ne ārstus, ne pensionārus, ne izsekto Latviju un Olaisu, kurā neviens nav atbildējis par nodarīto. Tāpēc es jūs aicinu 4. maijā vienoties visiem Latviju glābšanas sapulcē. Daugavmalā, kā mēs kādreiz cerējām, ka mums būs brīva Latvija, visiem sanākt. Izvērtēt visus kaitējumus, kas mums ir nodarījuši. Jūs saka, ziniet, ka neviens nav atbildējis par to, kas ir nodarījis Latvijai un tautai. Un izvērtēt nekavējoties pagaidu valdību, kura pārņemtu varu no šiem, kuri ir nelikumīgi ieņēmuši Saeimā krēslus. Viņi to visu zina. Jūs ziniet, ka Saeimā esošie nav likumīgi, nav leģitīmi. Un tāpēc mums jārunā arī par to, tas, ka jūs te pareizi ļoti svarīgu problēmu paceļat, es redzu vienīgo tajā visā. Viņi mūs iznīcina, apzināti iznīcina ar visām iespējām metodēm, un tā ir viena no tām. Un viņi tie galvenkārt, kuriem, kā tagad teica, politiskā griba. Un vēl, jūs te runājat par šo starojumu. Man, piemēram, ir apsarojuši okats slimīca. Ar pāri pa 2000 miligrēju jaudu iebāžot mani datortomogrāfā.
Tas ir četras, vairāk pat nekā četras radiācijas slimības, jo viena radiācijas slimības doze ir 500 miligrēji. Tā ka tādā veidā viņi ziniet, kā viņi tiek galā. Visā es veselības inekcijas kliniskajai dokumentāli fakti, nekas netiek redzēts, bet man laikam rezistence izstrādājušies arī, jo es izrādās četras datortomogrāfa dozes, četras starojuma dozes es izturējis. Varbūt izturējušu arī šo vēl, varbūt, jo man ir tomēr dator, tas telefons mobilais vajadzīgs. Tā ka iegavēt, lūdzu, es jums atstāšu savus koordinātus, pienāciet, kur es saprotu, ka man jūs jaunie tieši vajadzīgi. Mums vajadzīgi būs jauna valdība, jauni godīgi cilvēki, kuri noteikti ir te jūsu rindās, kuri saprot, ka to, kas ir noticis par šiem 3 gadiem, mēs nedrīkstam var pieļaut. Šitā ir tikai maza daļiņa no tā visa, ko jūs paceļat. Jāceļ tā problēma savādāk, un to mēs varam izdarīt 4. maijā. Lūdzu, ko interesē jautājums, koordinēsimies, sazināsimies un gatavosimies Latvijas glābšanas sapulcē. Cita ceļa mums nebūs, es tā jūtu. Tikai mēs. Brīnišķīgi aplausi. Tu brīnišķīgu lietu teici, varbūt es izturēšu. Un tas ir tas, pret ko mēs cīnāmies. Jo mums visu latviešu tautu esam ielikti tanī situācijā. Varbūt mēs izturēsim, palaižam un paskatamies. Bet mēs cīnāmies pret to, lai tas tā nebūtu. Bet kam tas ir vajadzīgs? Kam mēs esam, jūs pats zinat, no 400 tūkstošiem valsonām mēs esam pa vienai personu nākusi šajā saulē ar mērķi, ne jau, lai mūs iznīcinātu, lai mūs izmēģinājumu trusīšu taisīt, bet lai mēs dzīvotu savā mīļajā zemē, lai cienītu labākos cilvēkus, kuri mums tur augšā ir, bet, diemžēl, kā jūs ziniet, mums nav ne labākie, ne gudrākie, ne patiesākie. Vārds, kaut mums ir tas jāmaina, mums nav iespējas citāt kā tikai sanākot visai tautai. Un neskatoties pat uz tautībām, mums jāsauc visi godīgie patiesie cilvēki. Visiem jāvienojās. Cita ceļa nebūs. 4. maijs. Iegaumējiet. Paldies noteikti. Paldies tev. Nākošais runātājs stādies priekšā. Valentīns Jeremejevs. Man patiesi prieks redzēt šeit ļoti daudz zelta no vestu. Bet es gribu jūs visus uzprasīt, kas ir mūsu lielākā vērtība Latvijā? Tauta! Pareizi, cilvēks! Un jautājums ir tāds, vai šodien Latvijā ir sistēma, kura rūpējas par šo tautu? Nopentēt rūpējās! Kāpēc mēs šeit atrodamies? Vai šodien sistēma izpētīja šo jautājumu tā, ka viņiem pienākās? Vai mūsu zinātņu akadēmija, mūsu akadēmiķi ir izpētījuši šo jautājumu 5G? Es turu rokās ne Haralda galvu. Es turu rokās mūsu izsmiekļu simbolu. Tad, kad mēs sākam cīnīties pret 5G nepatieso, tendenciozo reklāmu, kad mēs uzzinājam, ka 5G jau uzstāda, bet mēs vēl nezinām, kas tas ir. Kas izdomāja šo foliju cepuri? Šo foliju cepuri izdomāja liberālie mediji, kuri jau 29 gadus maldina vairāk pasniedz tendenciozu informāciju. Izsmīj tos cilvēkus, kas pacel galvu, lai pateikt. Es nezinu. Es gribu zināt patiesību. Es gribu dzīvot tiesiskā vidē. Es gribu rūpēties par saviem bērniem un zināt, ka viņi nav apdraudēti. Sakiet, ja pastāv vismaz 1%, ka mūsu bērni skolās pakļauti radiācijai no 5G raidītāja, vai mēs piekrītīsim uzstādīt šo raidītāju uz skolu? Nē! Nē!
Kas piekritīs? Kas riskēs? Neviens. Tad kāpēc šodien bez pētījumiem vienkārši ar reklāmu kaut kādas ārzemju kompānijas, kā arī mūsu kompānijas, kas pieder tautai, kam pieder Latvijas mobilais telefons, uz pusi pieder katram no jums. Bet šodien pieder valdībai un izredzētiem, tiem cilvēkiem, kuriem absolūti vienalga, viņi aptumsoti ar naudu, ko var nopelnīt un noplist no katra no mums, un ar lielāku peļņu, kuru vēl pelnīt no visātrākā internetā, vai ne? Bet kāds mūsu parastajiem cilvēkiem sakars ar ātrāko internetu? Ja tas apdraud mūsu bērnu dzīvības. Es šodien aicinu visus, kas mani skatās, visa Latvijā, arī laivos, apvienoties tiesiskumam, apvienoties, lai pieprasīt galveno funkciju, to funkciju, kuru jāpild mūsu valdībai, mūsu Saeimas deputātiem un jebkuram ieredņim. Un ja viņš pa mazu daļiņu šaubās, ka šī ir bīstama lieta, tad viņiem jāpasaka stop 5G! Un visi kopā! Stop 5G! Stop 5G! Stop 5G! Stop 5G! Paldies! Paldies! Tagad uz skatuves aicināsim šī vakara viesi, muzikālo viesi, dāmas un kungi, latviešu tautas dziesminieks Gunārs Meijers. Aplausi! Dodu vārdu Gunāram. No savas tautas es esmu nācis, es esmu arī daļiņa no mūsu tautas, un droši vien tāds arī aiziešu. Dziesma, kas ieguvusi 2 Grand Prix ārzemēs, dziedot latviešu valodā, Latvijā nav ieguvusi neko. Turais kalniem, turais tīrumiem. Turais kalniem, saulē sārta riet. Uguns, kurā sārta ogles piets. Tautas sirdī, tautas dziesma kliets. Tumšā naktī saļā zālē, laukā laidu, laidu kumelī. Tumšā naktī saļā zālē, braucu ņemti, ņemti līgaviņ. Tumšā naktī saļā zālē, braucu ņemti, ņemti līgaviņ. Turais kalniem, turais tīrumiem, tur būs lielā tauta staigāšan. Īsa nakte gara ciedāšan. Tā būs manas tautas darīšan. Sijā auzas tautu mēdītā.
sijā, sijā, kaunā nepaliec. Atnāks nakts un atbrauks tautu dēls. Paņems tevi, kamēr vēl nav vēls. Atnāks nakts un atbrauks tautu dēls. Paņems tevi, kamēr vēl nav vēls. Tumšā naktī zaļā sāle, laukā laidu, laidu pūvelī. Tumšā naktī zaļā sāle, braucu ņemti, ņemti līgatī. Tumšā naktī zaļā sāle, braucu ņemti, ņemti līgatī. Paldies! Kamēr vēl gatavojās nākamajai runātājai, skatos, kad varu vēl vienu dziesmu nodziedāt, ka pa tēmu nevajag pagaidām, jā? Labi? Klausos, klausos. Es esmu mūziķis, mans darbs ir muzicēt. Paldies Gunāram. Tālāk došu vārdu nākamam runātājam. Ļaušu, lai tu iepazīstini pati ar sevi. Labdien, mīļie klātesošie. Es esmu Liene Grīnhofa. Esmu četru bērnu mamma un esmu muziķis. Mācu bērniem un pieaugušiem dziedāt. Un esmu šodien šeit tādēļ, ka es vairs nemeklēju faktus, vai tas ir kaitīgs, vai kādam tas ir indīgs, vai nav indīgs, vai kādam ir ienesīgs bizness, vai nē. Es esmu saskārusies ar to, ka es esmu šī elektromagnētiskā persona, un jau divus gadus dzīvē es esmu, kā varētu teikt, vairāk ciešu nekā priecājos, un tomēr visās ciešanās es māku saskatīt arī prieku, un jo vairāk es atklāju, kur es tieši tieku skarta, un kas uz mani visvairāk iedarbojās, jo vairāk es sev no tā varu pasargāt, un jo vairāk es varu justies ar vien labāk. Un par to vislabāk varētu liecināt tieši mani bērni, kuri divu gadu laikā kopš ar vien vairāk man sāk izpaušies simptomi, redzēju mammu vairāk noskumušu ar lielām galvas sāpēm, ar sirds traucējumiem, un nesaprata, vai mammīte vispār dzīvos, jo mammai bija tik slikti vakar atgriežoties no darba. Bet tagad viņi redz, kādas tās ir izmaiņas, un tas arī viņiem liek cerēt pašiem, ka viņi netiks no tā tik daudz skarti, ja viņi dzīvos pasargājot sevi. Ziniet, miļie, es esmu sapratusi to, ka es arī agrāk dzīvoju ļoti bezatbildīgi. Es lietoju mobīlo telefonu vairākas stundas dienā. Es esmu ļoti komunikabla, un man patika daudz runāties, un man patika lietas kārtot pa telefonu, jo es esmu mamma, un tā man, kad es biju pie telefona, es varēju tad kaut kur ārpus mājas to darīt, ejot pa ielu uz darbu no darba. Bet nu, tas man aizved līdz tam, kad sastajā grūtniecībā, kas man bija, mana meitiņa iekšā bija mana glābēja, jo viņa, kreiz, kad es telefonēju, kad es runāju pa telefonu mašīnā, kad vīrs brauca divas stundas, mums bija jābrauc uz darbu trešdienās, tad viņa vienkārši sāka mani signalizēt vēderā, ka viņai nav labi, kad es to daru. Un pāris reizes, tā atkārtojoties, ja mēs nolēmām ar vīru, kad es no telefona nošķiršos, es to izdarīju. Un tad, kad man piedzima bērniņš, es lēnām sāku atsākt atkal telefonu sarunas, un man izgāja no ierindas mana veģetatīvā nervu sistēma. Un tad, mīļie, man bija tikai 35 gadi, es domāju, nē, es te neesmu atnākusi tādēļ, lai slimotu. Cilvēks vispār tam nav radīts, lai viņš būtu slims, bet lai vesels būtu.
sāku pētīt šo slimību un saskāros ar to, ka man šie sirdsdarbības traucējumi, kas man tajā mirklī radās, ir tieši saistīti ar manu saskarsmi ar mobilo telefonu. Nu jau ir gads. Kopš es esmu slēgusi arī savas saistības ar mobīliem operatoriem. Es esmu cilvēks, kas dzīvo bez mobilā telefona. Nevis tāpēc, ka es tā gribētu, bet tāpēc, ka es esmu spiesta, jo es sevi ļoti mīlu un es gribu priecāties. Es negribu dzīvot uz zālēm, es tiešām negribu lietot medikamentus. Un līdz šai dienai man izdodas arī bez viņiem iztikt, bet ierobežojumi dzīve, kādā man ir jābūt. Jūs noteikti neviens tādu negribētu dzīvot. Kad es to stāstu saviem jauniešiem, lai es viņiem varētu vadīt nodarbību, viņiem ir jāizslēdz telefons. Pretējā gadījumā viņi var man sagādāt tādas galvas sāpes vai sirds klauvis vakarā, ka viņi noteikti negribētu redzēt, kā es jūtos. Uz to arī tie jaunieši jūt, bērni, mazi bērni, kas nāk 1., 2., 3., 4., 5. klase, viņi slēdz ārā mūsu nodarbības laikos telefons, jo viņi redz, viņi jūt, ka mana sirds ir patiesa. Tu nevari svēt melot par to, kas tev ir dārgs. Un tagad, kad es saprotu, kad es braukšu šodien uz Rīgu, man dienā ir jāņem atpūtas laiks. Šeit Rīgā esot, man ir jāatrodās maksimums stunda. Ilgāk šeit atrasties var būt man bīstami. Ne jau, kad es nomiršu, bet vakarā tas var maksāt atkal ar sirds ritma traucējumiem. To es negribu. Tāpēc es zinu, man ir laiks no tikiem līdz tikiem, tā kā nedaudz pelnrišķītai. Bet es nebraukšu projām skumja. Es vienkārši zinu, ar to es taupu savus resursus. Es plānoju savu laiku, es skatos, cik es varu strādāt. Ja nākotnē uz priekšu nevarēšu strādāt tik daudz, es nestrādāšu, mans vīrs man apgādās un es atradīšu risinājumus, bet tas, kas tagad notiek ar tiem visiem tehnoloģiju pastiprinājumiem, man patiešām rada tikai un vienīgi skumju sajūtu, jo man ir jāmeklē, kā nodrošināt mūsu māju, kā viņu pasargāt, nevis klausīt tiem uzbrukumiem, tad vācies prom no Latvijas, priekš kam tev te būtu, ejiet uz mežiem, ejiet kaut kur prom. Veselības inspekcijā, nu dzīvojiet mežos nebūs. Nu sakiet lūdzu, vai mežā man kāds dos paēst, vai mežā kādam es no valsts būšu svarīga, bet es taču esmu šīs valsts daļa. Es esmu šeit piedzimusi, es gribu šeit arī nomirt, es gribu šeit dzīvot. Jā, un tas, ko es jums gribu tikai teikt, nedomājiet lūdzu tā, ka jūs tas neskara. Pirms 3 gadiem es varēju dzīvot kā normāls cilvēks, man piederēja viss spektrs. Neviena iela, neviens kinoteātris, nekad nekas man nelika justies slikti. Es to visu vainu nejutu vai vienkārši gaitam pāri biju jaunāka un stiprāka. Nu, tagad es te stāvu un es jums varētu stundām ilgi stāstīt, kas ar mani notiek, kāda es jūtos, tad es atnāku no turienes, kad es atnāku no turienes un kā jūtās mani viesi, kuriem ierodoties manā mājā. Pilnīgi katram ir jāizslēdz mobilais telefons, jo es viņu vienkārši jūtu un tas man rada diskomfortu. Sargājiet sevi, ir apģērbs, kuru var nopirkt, kuru var audums, kuru uzšūt, var kaut kā pasargāt sevi, ja jūs strādājat darba vietās, ierobežojiet rūta ar attālumu, skatieties sev līdzi, skatieties, kā tas iedarbojas uz bērniem, vai viņi nav uzvilkti pēc ekskursijām, kur ir autobusos vai vilcienos vai citās lietās. Lūdzu, nesiet vienaldzīgi, nedariet tās kļūdas tā, kā to darīju es, un tagad manai ģimenei ir jaunas smagas nastas, jo man ir visu laiku jādzīvo ļoti piesardzīgi. Lūdzu, mīliet sevi vairāk. Paldies jums, mīļie, mums izdosies. Paldies jums. Paldies, nākamo es aicinu Marianu, nāc šur. Marianna Grīnhofa, jā, bijusi laboratorijas ārste, tagad es esmu vecmāmiņa Lienītes 4 bērniem, kamēr viņi ir darbā, viņi ir manā atbildībā. Bet šie mazie mazbērni ir man ļoti mīļi, un man arī ļoti rūp viņa nākotne. Arī es gribu būt atbildīga par to, par pasauli, par vidi, kurā mēs dzīvojam, un šī ir mana artava. Es pētīju pieejamajās vietās internetā, Klagemauer televīzijā. Tur ir sākotnējā informācija. Es gribēju, man interesēja, jo es dzirdēju, ka saka, nav pētījumu. Es gribēju pastīties, kā tur ir. Izrādās pētījumi ir jau kopš 30. gadiem. Jau 40. gados jau izmantoja mikroviļņu ieročus. Tātad
un ne tikai ar termisko iedarbību, kā uzskata, ka esot tikai termiskā, kā reklamē, bet tur ir arī iedarbības uz cilvēka nervu sistēmu. Jā, iedarbības nervu sistēmu un tā tālāk. Un tā es apskatīju, ka ir liela informācija un piemēram arī tāda, ka statistika par Vāciju, jo šī te ir Klagemauer ir no vācvalodīgās telpas. Viņiem medicīniskā statistikā ir redzams, ka tieši ar 90. Gadiem, pagājušā gadsimta 90. Kad ieviesās telefoni mobīlie, stipri paaugstinājās daudzas saslimšanas, arī hroniskās, bet arī stipri paaugstinājās saslimstība ar vēzi un ar citām hroniskajām arī insultu, infarktu un plaušu emboliju. Cita statistika vispār ir par daudzām hroniskajām slimībām, visas hroniskās slimības ir stipri paaugstinājušās. Līdz tam es neatceros, kāds tur bija tas kāpums, bet no 90. Sākās, kā saka, eksponenciāla saslimstības paaugstināšanās. Tad viens vācu zinātnieks ir izpētījis Kārlis Hechts, Padomju Savienības mediķus. Viņi uzraudzīja savus darbiniekus, kuri nodarbojās ar mikroviļņiem. Uzraudzīja gadu desmitiem. Un tur ir ļoti skaidri redzams, cik gadu laikā ir kādas iedarbības parādās. Galvenās jau ir iedarbība uz nervu sistēma, vegetatīvās distonijas, kas sākumā ir stimulācijas periods, pēc tam sākas izsmēluma periods, ja cilvēki ir pakļauti ilgstošai mikroviļņu iedarbībai. Tas noteikti mūsdienās nav mainījies. Un tad ir ļoti interesants pētījums par to, ka mikroviļņi nomāca melatonīnu, tas ir miega un pretvēža aizsardzības hormons ķermenī, un tā ražošana to nomāca mikroviļņi. Ir ļoti interesanti, ka es noplēšamajā kalendārā nesen biju rakstīts pirms kāda mēneša laikam, ka 4 stundas pirms miega, pirms gulēšanas nevajag skatīties nevienā ekrānā vairāk, jo šis elektromagnētiskais lauks nomāc melatonīnu. Cilvēkiem rodas bezmiegs, rodas nervu izsmēlums, bet vissliktākais, ka ar gadiem tiek izmantotas pretvēža imunitātes iekšējās rezerves un paaugstinās saslimstība ar vēzi. Un tad vēl ir viens ļoti interesants pētījums par to, ka, kā zinām, radiācijas dala jonizējošā, nejonizējošā, tas nozīmē radioaktīvajā un neradioaktīvajā. Tas viss ir elektromagnētiskie viļņi, bet ir zinātnieki tagad pierāda, ka ir pētījumi, kas pierāda, ka DNS molekulas saplēš arī ilgstoša un tieši mazu devu mikroviļņu iedarbība. Un tas nozīmē, tie ir gēnu defekti, kuri pārmantojas arī turpmākās paaudzēs, un tās ir bija atzīmēts, ka priekšlaicīgas dzemdības līdz 7 nedēļu vecumam specifiski. Un šī sakarā arī mikroviļņu iedarbība uz oliņām, uz spermatozīdiem, nu un uz grūtniecību, kā jau es minēju. Redzēt, interesanti, ka mums, kur visbiežāk nesā to mobilo, uz bikšu dibena vai arī kabatās, tā kā, diemžēl, šīs visjūtīgākās vietas organismā tiek apstarotas. Es ar visu šo gribēju vērst uzmanību uz to, ka nevis nav pētījumi, pētījumi ir. Vai tos visus var saukt par meliem? Un šie pētnieki, viņi tiek noliekti, izsmieti, viņiem nav nekāda labuma pastāvēt uz šādiem atklājumiem. Tas viss man, kā cilvēkam, liek padomāt. Un tādēļ es esmu šeit ar šo sabiedrību, arī lieku savu artavu. Un kā tiesīgs cilvēks vēl, es kādreiz Dieva priekšā, kad es teikšu, ka uz zemes bija tas vai tas, man tiks jautāts, bet ko darīji tu? Lūk, šeit es arī jums daru kaut ko zinām. Paldies par uzmanību!
Paldies! Tā, mums ir viens atsveidzinājums atkal šīvakar programmā. Viens dzejolis solās neilgāks kā 3 minūtes. Pat cik es esmu Raiņa novadznieks, es gribu norunāt Raiņa stilā vienu dzejoli. Būtībā tas ir veltījums visiem tiem, kas pie varas ir bijuši šos gadus, kas ir mūs noveduši līdz visiem šiem starojumiem un visu pārējo. Šo dzejoli neizturēju kādreiz Godoņu papus, kad es norunāju viņš izmuku no vienas telpas, kur mēs bijām kopā, tā ka viņam tādēja autoritāte. Kur cinizmam drausmīgam saknes jums rodas? Nav bailes no tautas, no taisnīga soda, pats zvēri par savējiem rūpējas vairāk. Kas esat jūs, sakiet, bez vairīšanās? Kā varat jūs cilvēkiem skatīties acīs? Ko nākušās paudzes par jums sacīs? Ar raizēm un asarām jūsu darbs lacīts, to visa Latvija par jums sacīs. Un tā ir Čekas meitenes komanda, un tie ir sarkanās partijas bossi, kuri nebeidz un nebeidz mūs un Latviju plosīt. Kas jūs apturēs, nopels un sodīs, vai tikai radītājs visu to darīs? Mīļie cilvēki, ceļamies, nebūsim naivi. Mūs laupīt un postīt nav atļaus nevienam, un tas, kas tā dara, nav cilvēka cienīgs, pilnīgs nopelnums tādam atbildi vienam. Un nav mums šai valstis arī tiesiskas svaras, kas ļaunāk, kas trakāk, tas arī dara. Un tāpēc ir noticis tā, kā nu ir, būt vai nebūt Latvijai, šaura jūtiņa šķir. Un tāpēc teiksim vienā balsī, nav cilvēks cienīgs dzīvot tādā valstī. Un nost ar tiem, kas visu to balsa, mums jādzīvo brīvā valstī. Varbūt tas tā te notiek pirms pasaules gala. Tad var paciest un saprast, ka tas vēl savā alā, bez jēgas, bez izpratnes viss to dara. Jūs pirms nav uz trulums tur savā varā. Paldies par uzmanību. Super, paldies! Aplausi ir klusi, jo visiem cimdi rokā. Tas ir saprotami. Nevilksim dzimdas nost speciāli. Nākamais runātājs mums šovakar pieteicies Jānis. Jāni, nāc, stādies priekšā, kas tu esi. Labdien, mani sauc Jānis Suipa. Un es gribētu visiem 5G atbalstītājiem tikai atgādināt vienu lietu, kas par šo 5G iestājās. Par šo 5G iestājās uzņēmēji, 5G operatori, kas ar to nopelnīs vairākus miljonus, ja ne miljardus, un pat vēl vairāk visā pasaulē. Un visas problēmas rodās no naudas, vai nu, ļoti daudz problēmu rodās dēļ naudas. Un tāpēc padomājot, ko jūs atbalstat, kāpēc jūs atbalstat viņu peļņu? Viņi grib konkurēt ar optisko internetu piegādātājiem. Tas nav jāatļauj, un tāpēc es visus aicinu iesaistīties Andra Ciekura biedrībā. Jāsavāc mums ir 10 biedri, un jāvirz iniciatīvu uz latvija.lv/pv, kur mēs varētu parakstīties pret šo te 5G, jo tās ir vienkārši lielā biznesa intereses. Viņi ar to grib nopelnīt, un viņiem ir vienalga par mūsu veselību, jo viņi var no tā iegūt miljonus, ja ne miljardus. Tātad iesaistamies biedrībā, griežoties pie Andra Ciekura, Latvija.lv, Slīsvītra.pv un parakstamies. Paldies! Paldies, Jāni! Tagad es piesaku Mareku. Nāc, Marek, tagad tu. Stādies priekšā. Sveicināti! Es esmu Mareks Markus. Esmu blogers un rakstu par dažādām tēmām. Viena no tām ir arī 5G tematika. Es tai pievērsos pats no savas puses jau šī gada vasarā. Un tas viss bija līdzīgi, kā stāstīja Liene, caur personīgo pieredzi. Man nebija ne jausmas par to, kas notiek ar manu veselību, bet pēkšņi vienā jaukā dienā, neskatoties to, kas kopumā pieturos pie veselīgas dzīves vieta un daudz sportoju, es sabruku. Nokļuvu dažādās slimnīcās Rīgā, 3 dažādās īsā laikā. Un 3 mēnešu periodā nevarēju koncentrēt, kas ar mani notiek. Es saīsinātu stāstu jums pastāstīšu, bet būtībā man nebija spēka. Es dzīvojos milzīgos bezspēka periodos, milzīgi reiboņi bija, man nebija nejausmas, kas notiek ar mani. Bet bija viena tāda kopēja lieta, ko es darīju sev pāri, un tā ir mana neapzinība. Viena lieta, kur es pārkāpu savam izturības slieksim, tas bija, es pārāk daudz tomēr lietoju šīs te viedierīces, dažādi dzīvojos visādos Wi-Fi režīmos. Un šī te intensitāte bija tā, kas nomāca man imūnsistēmu. Protams, tas nenotika dienas vai mēnešu dažu laikā, tas notika daudzu, iespējams pat 20 gadu laikā.
un es salūzu. Nokļuvu arī pēdējā, kā pēdējā bija Stradiņas slimnīca, tur nedēļu padzīvojos. Un vienīgais, ko konstatēju, man izējot visādas dažādās pārbaudes, neizskaidrojama, medicīniski neizskaidrojama smadzeņu darbības plūsma. Saprotiet, ko es gribu pateikt? Neizskaidrojama. Un, nu, protams, ar to var iet, to var interpretēt katrs pa savam, bet no savas personīgās dzīves es tālāk, ja reiz valsts eksperimentē ar mums gan 4, gan 5G, gan visu iepriekšējo jautājumā, tad es arī personīgi bišķiņ paeksperimentēju un sāku lietot mazāk. Vairs nelietoju telefonu pie auss liekot, slēdzu ārā pa naktīm ārā Wi-Fi un daudz citas lietas darīju. Arī kabatā, kad nēsāju šo telefonu, viņš ir pārsvarā izslēgts. Tikai tad, kad vajag ieslēdz. Un es jūtu, ka spēks atgriežas manī. Tagad es atkal varu skriet 20, 30 vairāk kilometrus kā agrāk. Man tā vairs nav problēma. Bet tajā laikā, kad es slimoju no šī gada 18. Marta līdz pat jūlijam, man vairs nebija spēka. Es gāju, es nepārspīlēšu. 1 km/h tas bija mans ātrums, kā es varēju pārvietoties. Un nedēļas pat biju pat rāpus. Mani aprūpēja ģimenē citi cilvēki. Man nebija variantu. Jau es paspēju nepārspīlēšu atvadīties no saviem tuvākajiem. Un nu, tāds ir tas mans stāsts, pārlecot pāri daudziem notikumiem. Un noslēgumā es izlasīšu vienu arī savu dzejoli par 5G tematiku, es lūkšu maz mirklīt uzgaidīt, jo kamēr es saslēgšu te ar visām paralēm, tas būs brītiņš, maz brītiņš. Tātad šī laikmeta dzejolis 5G apturēt. Vai labi mums klājas, kad viss mums pie kājas, kad 5G projekti neapstājas? Diendienā smadzenes skalo un lej, ar 5G visi esot. Ar 5G visi esot ir ok. Mums stāsta kārtējo pasaciņu, cik viss būs labi ar 5G ziņu. Jauns dieveklis nevainīgs izgudrots un klanās tam pērkamais idiots. Visa pasaules stulbumā vienojusies, tā eksperimentā apvienojusies, mums demokrātiski aiztieš auss ciet un dezinformācija turpina liet. Mums biznes pār visu politidiots teica ar jauno Staļinu visu sveic pār cilvēkiem dzīvību nospļauties, laiks eksperimentiem ar cilvēku nodoties. Klau, tautieti, Latvijas iedzīvotāji, kā patīk tev šitā priekšrocība, ka tavā vietā citi lemj uz mūsu likteni brutāli vēmj? Vai esi manījis tendenci šo ar veiksmes stāstiem mūsu piebaro un demokrātijas aizsargā top totalitāra iekārta? Tā ir laikā, kad stāst mums pasaciņu par demokrātijas attīstību, ar drošības jēdzienu manipulē valsts noslēpumus aktivizē. Nu, pagaidi mirkli padomā. Tad kāda ir Latvijas demokrātija? Vai redzi loģiku konstatējumā valsts noslēpumus skaits pieaug mūsu brīvībā? Hei, tautieti, tu dzīvo Latvijā? Vai drīzāk čekistu NATO dubultaģentu mafijā? Ja uz sen tavā vietā te jau viss tiek lēmts totalitāri bandītiskā politikā. Es aicinu domāt, iedziļināties, ar savu likteni nejokoties un nepadoties dezinformācijai 5G slavas dziesmu manipulācijai. Laiks atvērt acis un ieklausīties. Labai sirdsapziņai atsaukties un melu stāstiem neticēt un 5G eksperimentus Latvijā apturēt. Paldies! Paldies Marekam! Varens dzejolis laikam šajā augstajā laikā sasilda sirds tīri. Labi! Andri, vai tu esi kaut kur pūlī redzams, vai tu gribi tagad teikt savu runu? Vēl vienreiz turpināt. Aicinu Andri, šī sapulces organizātoru. Sveiks, paldies Reini. Man tiešām prieks par visiem, kas šeit ir. Un jūs esat malači, kas atnākuši, jūs esat malači, ka man prieks par plakātiem, kas ir izveidoti. Vienkārši radoši cilvēki, kas rūpējas, kam nav viena alga. Ir tādā 34. vidusskola, un nesam tur tās interesanti notikums notika. Attiecīgi uz šīs vidusskolas jumta uzlika bāzes staciju, nu, te runa par 4G bāzes staciju, bet, nu, tā kā ievies ir 5G, viņa visdrīzāk ātri kļūst par 5G, bet runa te iet par to, ka vecākiem vienā brīdī viņi pamana, ka tur ir antene, viņiem tu galīgi nepatīk, no? Viņi uztais milzīgu kaudzu. Jā. Nu, vecākiem nepatīk, viņi uztais milzīgu apvienību un sāk to risināt, domā, ko lai tur visi iesākt, jo nu, tas tiešām svarīgi. Viņiem rūp viņa bērnu veselību. Un varētu domāt, nu, viņi tur kaut ko izdomā vai arī kas, bet nu, runa par to, ka vecākiem ir tiesības izvēlēties. Tā kā vai viņi vēlas, vai viņi nē. Un ja šie pierādījumi nav, tad viņam nāks balstoties uz informāciju, kas ir pieejama.
Un, ja mēs skatāmies no zinātnes viedokļa, šī informācija ir pieejama, ka kaitīgās sekas tiešām ir gan vecākās paudzes bāzes stacijām un mobiliem telefoniem, gan arī 5G, jo 5G tie ir pa konkrētiem mikroviļņu spektriem, ar konkrētām jaudām, ar konkrētām pulsu frekvencēm, un ir daudz pētījumu, kas pierāda, ka šīs kaitīgās sekas ir. Nu, un vecāki nu, nevēlas, lai šādi bāzes stacijas atrastos, bet kas notiek? Nu, ir problēma. To nav tik vienkārši izdarīt, ir saslēgti līgumi, ir milzīgi līgumsodi, un 50 tūkstoši līgumsots, lai bāzes tas ir dabūt nost. Un nu, tas vienkārši ir, man liekas, vājprāts, ka tu vienkārši skolā, kur tu esi vedis bērnu, mazo klašu bērnu, pēkšņi uzzini, ka tur ir bāzes stacija, un tev nav iespējas viņu noņemt, pat vadībai nav iespējas viņu noņemt. Un kāpēc tā situācija nonāca? Jo nebija zināmi iepriekšēji kaitīgie riski par 5G, un tajā brīdī tas viss arī tika saslēgts. Un tika veikta ar aptauju skolā, un noskaidrojās, ka nu, ir mums ļoti apņēmīgs cilvēks, kurš par to visu rūpējās, veica aptauju. Paldies tev liels! Un noskaidrojās, ka 59% vecāku ir pret šo bāzes staciju, un tāpēc tiek risināts, kā juridiskā ceļā to visu dabūt, tā kā to bāzes staciju dabūt nost. Bet runa ir par to, ka šādā situācija nav jāatkārtojas Latvijā. Vienkārši nav jāatkārtojas. Un skola tā ir īpaši svarīga vieta, jo tur bērni ir piespiedu kārtā, viņiem nav izvēles, un tie ir jauni organismi. Un ir ļoti daudz pētījumi. Un no autoritātiem, kā viņi sauc tagad, piemērs, bet nu ir tā IEEE, laikam tā ir šādās, kas ir zinātnieku, inženieru organizācijas starptautiskā asociācija. Un pat viņi ir skaidri pateikuši, ka maziem bērniem starojums ir daudz kaitīgāks. Un šī informācija pieejam visur. Un maz bērni ir mazāk pasargāti. Tad ir valstis, kur tas nopietni tiek ņems vērā. Teiksim, Francija. Francijā pagājušajā gadā aizliedza mobilos telefonu skolās. Vienkārši paņēma un aizliedza. Un tur notika balsošana, lai pašu likumu pieņemšanu vai pašu likumu nepieņemšanu. Un nobalsoja 62 cilvēki par pieņemšanu un viens cilvēks pret. Man liekas fenomenāli, ka cilvēkiem ir šāda apziņa un šādas rūpes par bērniem. Un manuprāt, šādā situācijā nebūtu jāatkārtojas nekur Latvijā, kur ja vecāki nevēlas, lai bērni tiktu apstroti, tad bērni netiktu apstroti. Un pat ja tiktu atrast neapgāžamu pierādījumu, ka 5G kaitīgās sekas tomēr neesot, vecākam ir tiesības laist bērnu skolā, kurā šis starojums nebūtu. Bet problēma ir tāda, ka šo starojumu plāno ieviest visur. Un lai arī Binde teica, tas pārsvarā vajadzīgs industriāliem mērķiem, to liek vienkārši nu, pilnīgi visur. Un tas ir vienkārši nepieņemami. Un man ir prieks par to, ka pasaulē notiek izmaiņas, juridiskas izmaiņas, par to, lai šo situāciju ir izcināt. Tieksim, ir tādā Amerikas štats, kas saucās New Hampshire. Un kas tur notika? Cilvēkiem arī tādas pašas bažas par elektromagnētisko starojumu, par 5G. Un ko viņi izdarīž? Viņi ir uztaisījuši prasību, lai tiktu izveidot konkrēta komiteja, kura izvērtētu visus šos riskus, kura atbildētu šiem jautājumiem. Teiksim, vēl viens no jautājumiem bija tāds, kāpēc divi milzīgi apdrošinātāji pasaulē, Lloyd's of London un Swiss Re, ir pārtraukuši apdrošināt veselības sekas, kas radušās no elektromagnētiskā starojuma. Un viņi publiski atsakās spriest, tā kā apspriest, kāpēc nu, viņi ir pārtraukuši to darīt. Un tur ir daudz dažādi punkti norādīti, kur ir tās problēmas un kas tai komisijai būtu jāizskata. Un labākā ziņa tāda ir, ka šo likumu pieņēma un tajā konkrētajā štatā šāda komiteja arī ir un viņi tagad šī situācija sāk skatīties. Un daudz kur pasaulē šādi likumi jauni mērķi tiek pieņemti. Un neiet runa par to, ka tie būtu vienkārši cilvēki, kur uztraucās, kur nesaprot. Tad tas būtu loģiski tā būtu, ka cilvēki vienkārši nesaprot, jo šīs informācijas nav, šie pierādījumi nav, šie pētījumi nav. Tāpēc būtu pilnīgi saprotami. Bet runa par to, ka zinātnieki, augsta līmeņa zinātnieki, viņi ir pamatojuši, kāpēc šī riski ir patiesi. Ir tāda organizācija, kas saucās Bio Initiative. Tajā ir apvienojušies
virs 20 zinātnieki, kuri specializējas tieši šajā konkrētajā jomā, tieši uz sekām no elektromagnētiskā starojuma. Un viņi ir sagatavojuši kāds 1500 lapas, es gāju cauri, kur tiek pamatoti un pierādīti un norādīti autoritīvi pētījumi, kur ir izgājuši publikācijas pārbaudes, kur ir izgājuši visas tā kā aklos testus, lai, un kur viņi pamato, kādā tieši veidā šīs kaitīgās sekas notiek. Un tāpat viņi arī pamato, kāpēc tie robežlielumi un tā organizācija, no kā mēs esam pārņēmuši šos robežlielumus, kā viņi strādā industrijas interesēs un kā tieši viņi tā kā, rūpējas par to, lai tieši industrijas intereses tiktu pārstāvētas. Tad šeit ir ļoti svarīgi, lai mēs paši katrs sāktu visai iedziļināties, jo mēs nevaram tā vienkārši klausīties, ko mums medijos pateiks, ko mums kaut kāds Latvijas zinātnieks tā pateiks, vai ko mums Ilze Viņķele pateiks. Ir svarīgi mums pašiem pētīt, un es nerunāju par to, ka mēs ejam YouTube un meklējam, vai 5G ir kaitīgs vai nav, un tad klausamies, ko mums pateiks. Teiksim, atkal, zinātnieki, 240 zinātnieki no vairāk kā 30 pasaules valstīm ir skaidri un gaiši pateikuši, ka viņi ir pret šo 5G ieviešanu, ka šīs kaitīgās sekas ir atrasts un krietni zem šīm, tā kā, no, šīm robežu lielumiem, kas mums skaitā droši. Un tas netiek, tā kā mūsu veselības inspekcija to neņem vērā. Un veselības inspekcija ir vienīgais, kurš vērtē šos riskus it kā uz papīru, to mums viss saka, bet reāli viņš šos riskus nevērtē, un tas nekam nedara. Un mums pašiem vajag tam visam sakot līdzi, un tas ir ārkārtīgi svarīgi, un mums vajag pieprasīt, lai tiktu izveidota vai nu šāda komisija, kura sāk šīs lietas pētīt, un lai mēs paši kā Latvija varam novērtēt to, jo citāk mēs esam vienkārši tīri atkarīgi no ārējām instancēm. Attiecīgi, mums atnāk tehnoloģija, kuru mēs neizvērtējam, un kuras riskus mēs vienkārši nezinām, un mēs viņus pieņemam, jo industrija to spiež. Un mans liekas vienkārši absurdi, un es esmu pārsteigts, ka nu, tas ir nonācis tik tālu, ka mēdījos tas tiek noklusēts, un ka mūsu zinātnieki vienkārši klai saka, ka tas ir droši, lai kad šādi pierādījumi nav. Nu tā, mīļie cilvēki. Tāks. Tad man tiešām prieks par to, kas notiek, un prieks, ka jūs esat sanākuši. Un nu, galvenais ir, lai mēs panāktu to, ka mums būtu informācija, ka mums būtu izvēle, un ka industrija nebūtu tā, kas virza to visu, bet ka tas būtu, tie būtu cilvēki. Ak jā, vēl viena lieta, ko es aizmirstu pateikt, tad Eiropas parlaments. Eiropas parlaments sagatavojas tādu rezolūciju, kas saucas 18.15, ja es nemaldos. Un tur tiek skaidri pateikts, ka viņi ir izvērtējuši šis sekas, un viņi ir izvērtējuši šos riskus, un viņi saka, ka ja mēs tādā veidā turpināsim gaidīt pēc super augsta līmeņa pētījumu rezultātiem, kuri neapgāžami viennozīmīgi pierāda, ka šīs kaitīgās sekas ir, tas var novest pie ļoti smagām gan veselības sekām visā pasaulē, gan arī pie smagām ekonomiskām sekām. Un viņš to salīdzināja par to, kā mums bija ar tabaku. Attiecīgi, tabaka, ja jūs agrāk būtu redzējot tās reklāmas, kur bija rakstīts, ka kaut kāds, ir kaut kāds cigaža brends, kuru smēķē visvairāk ārstu. Un ārsts saka, tas veselīgi un visi kārtībā. Attiecīgi, bija zināms, ka tas ir kaitīgs. Un tas tika noklusēts, jo industrija bija pārāk spēcīga, tas viss tika vienkārši nospiesis. Un tas sekas tika uznāst ļoti vēlu. Un mēs to pašu šobrīd atkārtojam ar 5G. Un kāpēc tieši 5G, kāpēc ne 4G? Nu, kāpēc mums nav tik liela uztraukšanās par to 4G? Runa par to, ka 4G ir dažas antenas, kas izvietotas dažās vietās. Un teorētiski tās mums vismaz var vairāk izkontrolēt. 5G tās atradīsies ļoti tuvu mums. Un no vienas puses tās nevarēs izkontrolēt, no otras puses ir tas, ka tā kā, vai mums jāsaprot, vai tur nav kaut kāda cita riska vēl paslēpta, kur mums nav zināmi, vai tur kaut kādas militāras iespējas, kuras nevarētu būt, vai tur nevarētu būt kaut kādas, teiksim, uzhakošanas iespējas attiecīgi. Varbūt kāds uzsāda tīklu tādā veidā, kad kāds hackers ļoti gudrs spēja vienkārši
piekļūt šīm frekvencēm un spēja noregulēt, ka, teiksim, tur vairāk toņi spēja fokusēties vienā virzienā, vai tur varbūt jebkāda situācija, saprotiet? Tā kā, ja mēs tik lielā masveidā uzspiežam cilvēkam šādu tehnoloģiju, tur jābūt augsta līmeņa dažādām drošības pārbaudēm, kas izvērtē šos visus riskus, bet tas netiek darīts. Un tāpēc ir šis protests, tāpēc es to visu organizēju, jo tas vienkārši absurdi, ka mēs kā cilvēki vienkārši ļaujam tam notikt. Un, nu, tā kā jūdmiņā cilvēki, es redzu, ka jums nav viena alga, un es redzu, ka jūs esat atnākuši, lai parādītu, ka jūs esat neapmierina. Bet man liekas absurdi, cik daudziem tas vienkārši neuztrauc. Un tur tā lieta, ka tā situācija ar skolu, ja cilvēki paliek neinformēti, tad šīs antenas saliks visur, un kas sāksies tās kaitīgās sekas, kas notiks? Notiks tas, ka būs ārkārtīgi grūti dabūt to visu nost, jo līgumsoda būs vienkārši milzīgi. Un vēl viena interesanta lieta sākusies. Tas ir klases tiesas prāvas pret Samsung un Apple. Un tas ļoti interesanti. Tad, ja mums pasmies vispār telekomunikācijām kopā, tad liels cilvēks skaits ir iesaudzējis šīs abas kompānijas, jo viņi norāda, ka telefonu lietošanas rezultātā viņiem ir smagas veselības sekas. Un tas sāks interesantā lieta. Tātad, ja jūs paskatīsies savu telefonu instrukcijā, tur būs rakstīts, ka telefonu ir jātur vismaz 5 mm vai 1 mm no ādas, un tikai tad, cik uzskatīs par drošu. Un tikai tad, cik iekļaus šajos robežu lielumos, kas skaitās droši. Un problēma ir tāda, ka cik daudz tiešām tur viņu visu laiku 5 mm no ādas. Lielākā daļa cilvēku, liela daļa, tur viņus vienkārši kabatā, vai arī vienkārši rokā, vai arī daļa kādos veidos. Un lieta tāda, ka cilvēki iesūc šīs kompanijas tiesāk, šīs veselības sakas rādušās, un tam bija, ka viņa arguments ir, jūs turējāt viņu 5 mm no ādas. Bet, nu, zinkā, tie cilvēki, kuriem šīs problēmas ir, nu, dabīgi, ka viņi gudri, viņi saka tādu lietu, ka jūs reklāmās, kur jūs reklamējat šo telefonu, cilvēki tur telefonu rokā, cilvēki tur telefonu kabatā, jūs būtībā rādat, kā šo telefonu lieto bīstamā veidā. Un tā tiesa virzās priekš, un patiesībā viņi šos telefonus ir aizsūtījuši uz neatkarīgām laboratorijām. Nu, uz vienu neatkarīgu laboratoriju šajā gadījumā bija. Un viņi noskaidroja, cik ir tas patiesais starojums. Un noskatrojas, ka ir telefona, tā kā, ka šis starojums tika krietni pārsniegts 2 mm attālumā no ādas turot. Un tas pārsniegs pat 5 reizes to, kas noteiks mūsu likumdošanā. Un atceramies to, ka tas, kas noteiks mūsu likumdošanā kā droši, 300 reizes pārsniegs to, ko Eiropas parlaments noteicis kā droši. Un tā mēs vienkārši pārsniedzam, un es prasu Normundam Kadiķim, nu, kas tas vispār ir, kāpēc tā notiek, nu? Un, teiksim, ir tāda lieta, kā apvienotās nācijas un apvienotā nācija dokuments. Un šajā dokumentā viņi izskata, ko darīt ar valstīm, kurās robežu lielam ir mazāk par tiem, kas noteiks ICNIRP. Tātad ICNIRP noteica, ka 61 volts uz metru skaitās cilvēka veselībai nekaitīgs. Un savukārt, telekomunikāciju operatori, viņi lieto kaut kāds 8%, pareitāji, 8% šobrīd tiek lietot no 61 volta uz metru. Un šajā dokumentā tiek skaidri parādīs to, ka valstīs, kurās nebūs iespējams lietot maksimālo robežu lielumu 61 volts uz metru, būs problēmas ieviest, vai tu nāksies ieviest tā kā ierobežotā veidā. Un kas patiesībā šobrīd notiek, lielums šobrīd tiek pacelt, visu laiku tiek pacelt. Teiksim, ja jūs pastīstat Pasaules veselības inspekcijas mājaslapā pie vidas aizsardzības, pie starojuma, un tur ir salīdzinājums par to, kādi starojumi ir, visi dažādas valstīs. Un, teiksim, variants Krievija. Krievijai pasībā ir 2% atļautais starojums no tā, kas atļauts mums 2%. Protams, tas dokuments, kas tika apkopots, viņš bija apkopots pirms vairākiem gadiem. Bet Krievijā bija 2%. Un veselības inspekcijas mājaslapā tur pat ir rakstīts, kāpēc viņi ir 2%. Tāpēc, ka Krievija pasargā iedzīvotājus no netermāliem bioloģiskiem riskiem, ko neatzīst citas valstis. Un tur tā milzīga atšķirība ir. Un ir daudz valsts, kurš ir robežu lielumu daudz mazāk, jo viņi ņem vērā šīs netermālās sekas.
un tie nav vienkārši cilvēki, kur uzstrādās. Tur ir zinātnieki, tur ir pētījumi un tur ir atbildīgi lēmumi. Bet problēma tāda, ka šie lielumi tiek palielināti visu laiku, un arī Krievijā viņi tiek palielināti. Es šobrīd nevaru pateikt, cik tieši tiek palielināts, jo Krievijā tā informācija, tā kā pa Krieviju man neizdevās atrast, viņi tur nebija tik viegli izlikuši priekš, tā kā vismaz priekš manis atrodamu par tako šo konkrēto. Bet lielumi tiek palielināti, un es normandam, kad viņam prasu, nu, tad kas tās pa lietām? Kāpēc, ja 5G jaudz būs tik maziņas, un mums nav par ko uztraukties, vai ne? Kāpēc tad nevar ieviest valstīs, kur ir zem 61, jo, nu, tas sanāk, ka 5G ir nepieciešams, ot, viss tas spektrs, nu, sanāk, ja mēs tagad lietam 80%, tas 5G paņemt vēl tos pārējos, tur 92% arī kopā, vai ne? Un normāli skatīs pateic ļoti vienkārši lietu. Nu, kamēr nav pierādīts skaitīgās sekas, to robežu lielumu var tikai celt un celt. Tas ir viss. Tad var eksperimentēt, nu tieši tā, vai ne? Un es normāli, kad viņam prasu, nu, tā kā, nu, kāpēc tā notiek? Tā kā, kāpēc, vai nebūs prātīgāk no sākuma, tā kā, izpētīt tās visas tehnoloģijas un tad ielai, palaist tirgu. Un viņš tik atbildi, es saņēmu ļoti interesantu atbildi, ka neko nevar izpētīt, neko nevar salīdzināt, kamēr nav palaists. Un no sākuma es palaidīšu, tad tikai skatīsimies. Un tā notiekot visur. Tā tas vienkārši notiekot. Un pie tā arī palika. Un būtībā es sapratu, ka veselības inspekcija šajā jautājumā ir bezspēcīga. Un es saprotu, ja ir otrs cilvēks, un viņi fiziski nav spējīgi izvērtēt, viņam nav ne tie zinātnieki, ne tā jauda, un viņi paši minēja, ka 5G viņiem ir viena no savākajām prioritātēm, jo viņi strādā pie daudz citām problēmām arī. Bet tad mans aicinājums, lai viņi tā arī pasaka, ka šīs kaitīgās sekas vienkārši viņi nevar novērtēt. Un lai mēs varam pieprasīt no valsts lielāku finansējumu veselības inspekcijai, lai šīs grupas varētu veidoties. Bet nevis vienkārši, ka tiek pateikts, tas ir droši, mēdījos tiek pateikts, kas ir droši, un tiklīdz kāds sāk par to vaicāt vairāk, tā viņš tiek izsmies, nolikts, pazemots, un būtībā tā kā cilvēki tiek iebaidīti, lai viņi neapšaubītu vispār to. Un tādā situācijā mēs esam nonākuši, un mums šobrīd nav cita varianta, kā vienkārši celties kājās un teikt, nē, mums pietiek, mēs to nepieņemam, tā kā mēs neesam paši pret 5G ideju, tā kā, Tas 5G, nu, tas nav slikts burca salikums, nu, ja mums būs ātrāks internets, protams, ka mums patīk ātrāks internets, bet mēs gribam, lai tas droši, bet šobrīd ir izskrējis ārpus jebkādas kontroles, un industrija vienkārši dara, ko viņi grib. Un ātrāks internets mums nav vajadzīgs tādā apmērā, teiksim, kad jau jūs zinat, ka 5G ir tieši pa mobilo internetu, teiksim, ja jūs mājas lietojat vadu internetu, internets ātrāks nepaliks. 5G nevar būt atrast kā vadu internets. Tāpat liekas 5G turņiem tā optika tika aizvilkta. Runi par to, ka tas, šis internets būs, tad, ja tu eji pa ielu, telefonā skaties kaut ko, un tad tu varēsi dabūt milzīgā ātrumu. Šobrīd nav tādas vajadzības, bet Binder pateica, ka nav tādas praktiskas vajadzības pēc tik lielā ātruma. Un tas paredzēts industrijām. Un man ļoti patīk, kā Ivars Kalviņš, bija tāds skaists debats starp Ivaru Kalviņu un starp to Tele2 valdes priekšsēdētāju. Viņš pateica, nu tad, ja tas pievadīgs priekš industrijas, nu labi, tad izlieciet tos dažos poligonos, ko tās iestādēts, ko tās rūpnīcās, un lai tur viņi darbojas, bet nevis cilvēkos. Un viņš ļoti skaists pateica arī to, ka, nu, ja es gribu kārtīgi izcestēt, labi, izvēlties vienu salu, salieciet tur visu to tehnoloģiju, kā tā paredzēt, un tad pastīsimies, nu, kas tas būs vēlāk. Par ko tas viss izvērtīsies. Jo šobrīd, nu, Latvijai nav vajadzības steigties, tā kā mums kā iedzīvotājiem tas internets nav vajadzīgs, tā kā, ja mēs viņus ieliksim, tā kā, iestartēsim 5 gadus vēlāk, nu, tas nebūs nekas traģisks, bet mēs no citām valstīm redzēsim šīs sakas, redzēsim, kādu ietekmi tas atstāja, un mēs varēsim objektīvi izvērtēt, vai mēs esam gatavi uzņemties šo, tā kā šos mīnusus, kas nāk kopā plusiem vai nē. Un tas ir tas pats svarīgākais, lai cilvēkiem būtu šī izvēle, un lai tie lēmumi, kas tiek pieņemti, tiek balstīti uz zinātniskām lietām, uz zinātniskiem pieņēmiem, un lai tautai tiktu izskaidrots, jo tautai šobrīd nekas netiek izskaidrots. Teiksim, mums ir kaut kādi raidījumi aizliegtais paņēmienas, mums ir melu teorija, mums ir top 10, mums ir kafē, jā, un viņi it kā rada priekšstatu, ka viņi stāsta. Viņi rada priekšstatu, ka viņi stāsta, bet viņi stāsta uz lietām, kas novērš uzmanību, taču viņi ilgi stāsta, kāpēc atšķirības starp neionizējušo starojumu un ionizējušo starojumu. Un ka tur gaisma, tur barjera un tādā garā. Bet neiedziņās
pētījumos, patiesos pētījumos, pētījumos, kur izgājuši augstas kritikas, kuri nav pierādījuši šīs kaitīgās sekas. Un ir tiešām vairāki 10 000 pētījumu, kas pierāda šīs kaitīgās sekas. Un es esmu savos video arī šīs informācijas norādījis un linkus, kur šos pētījumus varētu atrast. Un es pamatošu, ko nozīmē pārbaudīt pētījumus. Tad ir tāda lieta kā PubMed. PubMed tā ir tāda medicīnisko pētījumu databāze. Un šajā PubMed var nonākt pētījums tikai tad, ja viņš ir publicēts vismaz vienā zinātniskajā žurnālā. Tad, lai pētījums varētu tikt publicēts zinātniskajā žurnālā, tur jāiziet tāda lieta kā peer review. Kas ir peer review? Tas ir tāda daudz soļu pārbaudes programma, kas izvērtē, vai šis pētījums tiešām atbilst visiem zinātnes augstākiem kritērijiem. Un kāds notiek, parasti tiek ņemti citi zinātnieki, kas strādā šajā pašā sfērā, un viņiem anonimizētā veidā tiek iedot visi šie dati, un šie cilvēki izvērtē dažādas lietas. Numur viens, vai subjekti ir pietiekami diversificēti, vai tur nevarēja būt kaut kādas, nezinu, tur savtīgi, bet kaut kādas subjektīvas problēmas, vai dati tika pareizā veidā iznalzēta, vai secinājumi tika izdarīti atbilstoši uz konkrētiem datiem, kas tika pieņemti, vai nevarēja tikt spēcīmā iejauties kaut ārēja efekti. Cik, tur ļoti augstas prasības, kas ir nepieciešams, lai kaut kas varētu nonākt uz zinātnesko publikāciju. Un saka, vairāk 10 000 šādu pētījumu, kas šīs kaitīgās sekas pierāda, ir. Un mums viņi vienkārši ir. Un es runāju ar veselības inspekcijas vadītāju Normandu Kadiķu, saka, mums ir šie pētījumi. Un viņš saka, mēs paši šies pētījumos neizināsimies, mēs vienkārši skatāmies to, ko mums ir Eiropas komisija pateikusi. Eiropas komisija zinātnieku panele pateica, viņi šos pētījumus nav izskatījuši, tāpēc man par to nav ko teikt. Bet mēs tur neiedziļināsimies un mēs pats jau tur neko nevaram darīt. Un tas ir tas, pie kā paliek mūsu veselības aizsargi. Tas ir, saprot, tā kā pirms es šajā visā iedziļinājos, man bija sajūta, ka ir komanda ar augstu izglītotiem cilvēkiem, kuri pēta šo visu, kuri izgājuši tam visam cauri un atraduši kodolīgs arguments, kāpēc šie pētījumi tomēr nav derīgi, kāpēc viņi jums tomēr kaut caurumu, kāpēc tomēr ir citi pētījumi veidi, kas ir apgādušos pētījumus. Bet tas, ko es ieraugu, ir tas, ka vienkārši cilvēks saka, mēs neiedziļinamies, jo mums nav resursi. Un te ir jāsaprot to, ka teiksim tā, tie paši 240 zinātnieki no daudzām pasaules valstīm, tie ir zinātnieki, kuriem ir vismaz viena publikācija zinātniskajā žurnālā, un par ko tieši par šī neionizējušā starojuma ietekmi uz cilvēku veselību. Un viņi ir pamatojuši, viņi ir parādījuši, viņi ir skaidri un gaiši nākuši klajā un pateikuši, kāpēc šīs kaitīgās sekas ir un kāpēc mums jātiek galā no sākuma 4G un 3G riskiem, kuri jau ir pierādīti, kuri jau šīs sekas ir atrasts, pirms mēs vispār apsveram šo 5G ieviešanu. Un kas notiek? Latvijā, televīzijā kaut kāds zinātnieks pasaka, teiksim, kā bija Vjačeslavs Kaščējevs, smugi pateica, tie pētījumi neiztur zinātnieku kritiku. Nu, lieta ir tāda, ka Latvijā šobrīd nav zinātnieka, kurš būtu veicis šādu publikāciju tieši neionizējušā starojuma ietekmē uz cilvēku veselību. Līdz ar to šobrīd nav mums tāda zinātnieka, kur spētu pat izvērtēt to 240 zinātnieku vienbalsīgo lēmumu. Latvijas zinātnieki nav tiesīgi pat Viņi nav tiesīgi izteikties, tieši tā. To viss mums medijos nerāda. Mums vienkārši parāda vienu seju, parāda, ka viņš no kaut kādas universitātes ir, un viss mums tagad jātic, ka viss ir kārtībā. Un es domāju, ka mums jābūt kardinālām izmaiņām, kā... Jā, tev ir ko teikt pašam? Burvīgi, jā. Tad mums vajag pašiem pa alternatīviem medijiem šobrīd ar šo informāciju dalīties, jo mēs redzam, ka pa tiešajiem medijiem tas nenotiek. Iepriekš es nezināju, kā tie mediji LNT, TV3, tur LTV strādā. Man likās, nu, tas ir kaut kāda sagrozīšana tur varētu būt, bet nu pietiekami godīgi. Bet, nu, kad sāku viņiem saskatēt, saprotu, ka, nu, tur ir skaidri pateikt, ka pa 5G nekas skaitīgs nevar būt, un pie tā viņi ir skaidri piedarās.
Tāpēc mums ir jādalās planetāriem mēdījiem šo visu informāciju laukā, un mums kā tautai vajag pieprasīt šo informāciju. Un jautājums tā kā caur daudz domā, kāda jēga šo vispār darīt, kāda jēga iet piketā, kāda jēga mums meklēt informāciju, dalīties, uztraukt cilvēks, ja izdarīt tāpat neko nevar. Ar tur tā lieta, ka tā nav taisnība. Lai ieviest šo 5G tīklu tādā apmērā, kādā to plāno ieviest, tur ir nepieciešama milzīga cilvēka piekrišana, jo tas jāizvietojas privātiem īpašumiem. Un tāpat arī, teiksim, aizliegtajā paņēmienā, tikai tas, kā ir šāds, aizliegties paņēmienas, labi, aizmirst to vadītāju, kā viņi sauc, Bojārs. Guns Bojārs, jā. Viņš skaidri un gaiši pateica, ka vairākas pašvaldības ir atteikušās no 5G, viņi saka, ka mūsu šajā rajonā to 5G nelieciet. Un tikai no tā, ka šo informāciju mēs dalījāmies laukā. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, ka cilvēki tiek izglītoti, un šīs sekas ir īstas, un jo tālāk mēs ejam, jo vairāk cilvēki tiek izglītoti, un kas notiek? Tā kā, tad, kad šī aktualitāte parādījās, mēdība spiesti sāk dot laukā informāciju, tikai tad. Jo iepriekš, ja jūs būtu pasījušies, tā kā, nu, gan jau skatieties, tur nāca par 5G, nāca informācija, kādi būs ātrumi, kādi būs telefoni, kurš kādu staciju palaidīs, bet tika noklasēts, ka Briselē atteicās palaist šo 5G internetu, tika noklasēta milzīgs daudzums informācija par visām kaitīgajām sekām, kas ir atrasts. Un tagad, kas notiek? Viņi ir spiesti par šīm tēmām runāt. Protams, kā viņi runā, viņi atrod kaut kāds vājākos argumentus, viņi pamato kaut kādā primitīvā veidā, kāpēc viņuprāt tas it kā ir nav nekā vērtīgs. Un, protams, nekā diskusija tā nesākās, jo tu viņi kāši vienpusīgi runā, un tas arī viss. Bet lieta tāda, ka viņi ir spiesti par to runāt. Un mēs darbosimies tālāk, mēs runāsimies tālāk, mēs par to virzīsim tālāk, lai šīs izmaiņas būtu spiestas notikt. Jo, ja cilvēki sāk pieprasīt, tad atbilde ir jābūt, un atbilde būs. Paldies! Tas bija gari un izsmeļoši. Un tagad, dārgie tautieši, latvieši, deju solis ir visforšākais, tas pamīcīties, vai ne pamīcīties. Šinī laikā ļoti piestāv pamīcīties. Es Gunāram teicu, lai viņš padzied kā dziesmu, kur mēs varam visu kopā pamīcīties. Tad no vēl viens muzikāls sveiciens no Gunāra un pamīcamies visu kopā. Tulīt man iespraudīs to vadu. Tad jau ir jau esot, jā, esot. Nevienam par to nekas nebūs, ja iedosiet man vēl kaut ko. Ja iedosiet man vēl kaut daļiņu sirds, un jums par to nebūs nekas. Un jums nekas nebūs, ja zvaigžņotā naktī jūs ceļinieks apstādinās. Pa ceļam viņš palūks to aizvest uz mājām, un jums par to nebūs nekas. Un tagad jūs ziniet, ka jums nekas nebūs, ka jums par to nesamaksās. Un tagad jums paliks gan silti, gan viegli, un jums par to nebūs nekas. Un tagad jūs ziniet, ka jums nekas nebūs, ka jums par to nesamaksās. Un tagad jums paliks gan silti, gan viegli, un jums par to nebūs nekas. Un jums nekas nebūs, ja kausu man rokās ar dvēseli piepildīsiet. Un paliks jums silti, gan man paliks labi, un jums par to nebūs nekas. Un mums nekas nebūs, ja dziesmu mēs kopā šai naktī vēl uzdziedāsim. Un ja arī iesim uz dažādām pusēm, tad mums par to nebūs nekas. Un
tagad jūs ziniet, ka jums nekas nebūs, ka jums par to nesamaksās. Un tagad jums paliks gan silti, gan viegli, un jums par to nebūs nekas. Un jums par to nebūs nekas. Nekas nebūs, ja iedosiet man vēl kaut ko, ja iedosiet man vēl kaut daļiņu sirds, un jums par to nebūs nekas. O, un tagad jūs ziniet, ka jums nekas nebūs, ka jums par to nesamaksās. Un tagad jums paliks gan silti, gan viegli, un jums par to nebūs nekas. Jums par to nebūs nekas, un jums par to nebūs. Un jums par to nebūs nekas. Paldies! Nepāriet laiks, kaut arī minūte gārā, kaut arī sadrūpis vaiks. Kaut arī dzēriens man beidzies, tomēr es ceru mazliet. Būšu vēl šovakar laimīgs, laimīgs būšu tik un tā. Sāra, sārauj, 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 ej, Latvijā. Sāra, sārauj, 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 ej, Latvijā. Kaut arī deg tavas ilgas, deg kā sauli vakarā. Dzimtene savas milžu kāpās, laimīgs būšu tik un tā. Mīļā, es neesmu vainīgs, kā viss notiek tieši tā. Bet es būšu laimīgs, laimīgs būšu tik un tā. Sāra, sārauj, sāra, sārauj, ej, Latvijā. Sāra, sārauj, sāra, sārauj, paldies, paldies, kad uzklausījāt. Vecās labās hokeja dziesmas. Šo dziesmu, ja kas es veltīju Sergejam Žaltukam. Paldies. No labvakar, Māris Bērziņš. Patiesībā es nebiju plānojis šodien it kā runāt, jo man tēma parasti visos pasākumos saucās tiesiskums. Bet klausoties visu, kas te notika, es tomēr gribētu piebilst, ka arī šeit, arī šī 5G jautājumā, manā skatījumā, viena no svarīgākajām lietām tomēr ir šis tiesiskums, jo faktiski, kamēr mums nav tiesiskums, mums nav arī valsts, un tūlīt es paskaidrošu, kāpēc es tā domāju. Man ir viens draugs Liepājā.
kuram uz viņa daudzdzīvokļa mājas jumta savulaik tika uzstādīta 4G antena. Un viņš nezināja, tāpat kā es pieļauju ļoti daudzi no klātesošajiem, arī to nezin, ja, ka, lai šādu antenu varētu uzstādīt, ir jāsaņem iedzīvotāju, tas nozīmē dzīvokļu īpašnieku, atļauja. Un tas ir elektronisko plašsaziņas līdzekļu likumā, 16. pants, ja nemaldos pirmā daļa, tagad no galvas neatceros, jo, kā jau teicu, nebija plānojuši šodien runāt. Ja? Kas nozīmē, ka, ja jūs redzat, vai kā tur notika ar viņiem? Viņiem bija sapulce, viņi atnāca uz sapulce, pārvaldnieks pasaka, tā, būs viss uz redzēšanos. Ja? Neviens viņiem nepateica, ka viņiem ir tiesības iebilst. Un tas ir tas, kā šī 5G jautājumā, es domāju, ka rīkojās ļoti daudzi un rīkosies vēl trakāk tikai būs. Ja? Bet mums ir jāzina tas, ka mēs drīkstam iebilst pret to, ka, piemēram, pirms virs mūsu mājas, kāds, es nezinu, pārvaldnieks pa 400 € mēnesī, ja, tagad liks virsū antenu, viņš no tā pelnīs, a jūs tur dzīvosiet. Ja? Tā kā tas arī īsumā bija viss, ko es gribēju pateikt. Nu, paldies! Jā, paldies! Nāc, kā tu? Rīks, stādies priekšā. Jā, mani sauc Roberts Raimo. Es gribēju tā ļoti īsi, apmēram pusotrā minūtē. Pirmais, kāpēc mēs atrodamies šeit, nevis tā kā sākotnē bija plānots pie ministra kabineta? Tāpēc, ka šajā ēkā, viesnīcā Latvija, 3 dienas, ieskaitot šodien, notiks startautisks konference, kurā lems, nes lems, bet runās par to, cik G5 ir labs. Tāpēc mēs atrodamies tieši šeit pretī, lai mūs redz, šodien jau tur notiek dažādas sapulces šajā mājā, un viss notiek. Bet tur ieeja ir pēc ielūgumiem. Viņi vērtē, kuru laist iekšā, kuru nelaist. Mums šeit tad tautas sapulce, kurā var ierasties jebkurš. Tur rītā būs ministri ne tikai no Latvijas, bet no daudzām pasaules valstīm. Slēgtā vietā lems, kas ko darīt ar mums. Šeit mēs esam aicinājuši pilnīgi visus internetā aicinājuši šeit, dažādos kanālos. Nav ieradies neviens politiķis, neviens ierēdnis, lai skaidrotu. Vai pie tā ir demokrātija? Tā nav demokrātija. Un tāpēc es gribu teikt to, ka šobrīd notiek daudz tautas sapulces. Un manuprāt, varbūt es kļūdos, ka Andris Ciekurs ir pirmais, kurš kā privāta persona piesaka tautas sapulci. Mēs, Tautas varas fronte, atbalstam šādu lietu, kad sabiedrība ir aktīva par jebkuru sabiedrībai būtisku tēmu, pat tādu, kas ir nepopulāra. Un tā kā es aicinu būt sabiedrība aktīvai, piedalīties gan rīt mediķa pasākumā, gan 4. Decembrī pie prezidenta Pils mūsu organizētajā pasākumā. Un visu, pašās beigās es pateikšu, lielu paldies organizatoriem, lielu paldies tiem, kas šodien atnāca, un lielu paldies tiem, kuri šobrīd skatās internetā un noskatīsies. Paldies, Andri, visi Reini, un bērni vecāki, un tā tālāk. Paldies visiem! Paldies! Aplausi paliek ar vien. Šķidrāki. Pareizi, paldies. Jo ir galīgi augstī, ja kāds raida, tieši raida var pafilmēt, cik mēs te esam palikuši. Tikai paši tie labākie un tie stiprākie, tikai paši izturīgākie. Jā. Vai vēl ir kāds pretendents uz runāšanu? Es esmu pret 5G. Paldies! Paldies, tas bija īsi un kodolīgi. Vai vēl ir kāds? Ja droši, lūdzu. Esmu Jānis. Tātad, kas pēc idejas ir 5G? Jā, pirmās četras paudzes, tas ir 1, 2, 3, 4G nozīmē generation, ja? Tad 5 ir pilnīgi cita kvalitāte. Līdz 4G iet centimetru garums,
5G jau ir milimetru vilnis, kas ir mikroviļņu, faktiski masu iznīcināšanas ierocis. Jūsu šūnas, jūsu ģenētiskā informācija, viņa izvārās. Jūsu šūnas, jūsu nervu sistēma, jūsu ģenētiskā informācija izvārās. Tiek nogalināta visa dzīvā radība, kas ir šajā darbības zonā. Kā attālināta laika iedarbības efekta ieroci. Ieroci lietoja jau otrā pasaules kara laikā. No tā laika šī tehnoloģija ir pilnveidojusies. Nebija izņēmums, arī Latvijā notikās eksperimenti milimetru viļņu diapazonā. Tas ir iemesls, kādēļ skrundas lokatoru uzspridzināja, nevis izmantoja citiem mērķiem. Piedevām, ka viņi tur uzspridzināja, pompozi, lai novērstu noziegumu acis. Un mums ir jāsaprot, kad paceļās jauda un iedarbību mums notiek šūnu līmenī un visu neredzamo ķermeņu līmenī. Iedarbības sekas ir attālināts, tātad mēs jūtam pēc nedēļas, pēc mēneša, pēc gadiem, atkarībā tas ir pēc tā, cik liela intensitāte, cik bieži. Ja cilvēci neizdevās iznīcināt ar ģenētiski modificētu pārtiku, ar vēl daudz ko citu, tad tagad 5G tiek veidots kā masu iznīcināšanas un totāls izsekošanas ierocis. Jums ir jāsaprot, ka ne tikai jūs tiksiet apstaroti jebkurā vietā, jebkurā laikā, jūs saņemsiet dzīvībai bīstamu devu ar attālinātām sekām un jūsu visas darbības, pat tas, ko jūs darat guļamistabā, būs izsekojams un būs redzams. Tā tad arī ir jautājums par tiesiskumu un par cilvēku personiskās dzīves neaizskaramību. Patreizajā situācijā, ko var katrs jebkurā laikā darīt priekš sevis. Attiecībā uz visām šīm ierīcēm, telefoniem, datoriem un tā tālāk, jūs varat ieslēgt rūteri tikai tad, kad jums tas ir nepieciešams atslēgt ierīces, ja jums ejat gulēt, ja jums akūt nav vajadzīgs izslēgt mobīlam, telefonam, mobilos datus. 0,8 mikrotesla. Un kas attiecās uz elektromagnetiskā starojuma mērīšanu. Attiecīgas ierīces jūs varat atklātā pārdošanā iegādāties AliExpress. Cenas principā 13 eiro, tur dārgākie kaut kādi sīnica kaut ko. Tās var izmērīt, augstākās frekvences būtu grūtāk, bet zemās frekvences izmērīt paši, tas ļoti svarīgi, lai mēs sakojam to visam līdzi. Un paši mājās pārbaudam, kur mums starojumi ir kādās līmeņos, un lai mums netiek pat daudz apstarot. Paldies tev, mums jādod mikrofonu nākušiem cilvēkam. Tā ir nākotnes priekšā.
Tātad mums ir Ivo Puriņš, ļoti pazīstams cilvēks Latvijā, arī vēlējās pateikt dažus vārdus par 5G. Došu mikrofonu. Jā, tātad 5G. Pirmkārt, es pateicos visiem, kas šeit ir atnākuši, jo daudzi raksta Facebookā, cik tas ir slikti, cik tas ir kaitīgi veselībai. Bet, kad ir jāpiedalās kādā akcijā, tad dibeni no dīvēna pacelt ir grūti. Tieši tā! Tieši tā! Tātad es pacēlu šodien dibeni no dīvāna un mans draugs Mārtiņš. Lūdzu parādiet, viņu arī pacēlu dibeni no dīvāna. Lai šeit atnāktu ar mērītāju un parādītu, kā mobilais telefons darbojas zvana režīmā un cilvēks tiek apstarots. Un tagad es vēlētos atbildēt uz vienu cilvēku jautājumu, kas iekšā paliek. Ja nu mūs tomēr nedzirdēs, ja nedzirdēs cilvēkus, kuri šeit ir atnākuši, kuri ir norūpējušies par savu veselību, ja mūs vienkārši ignorēs, ko darīt? Mana recepte ir vienkārši, es esmu ezotēriķis un man ir savas receptes. Tātad uz ko 5G iedarbojās, uz ko iedarbojās vispār frekvences? Frekvences iedarbojās uz mūsu fizisko ķermeni. Kas ir ķermenis? Ķermenis ir apziņas nēsātājs, apziņas nēsātājs. Tātad, viena no teorijām ir tāda, ka mums ir ķermeņa saprāts, kurš ļoti baidās no nāves, jo viņš neatcerās, ka viņš ir dvēsele. Ķermenis no zemes ir paņemts un zemē atgriežās pīšļos. Ķermeņa saprāts grib ēst, grib vairoties, grib nokārtot dabiskās vajadzības, bet galvenais, mums ir dvēseles saprāts. Mums Latvijā baltu tauta ir dvēseles saprāts. Dvēseles saprāts nozīmē to, kad mēs apzināmies, kad mēs esam šinī ķermenī laicīgi, laicīgi. Dvēseles saprāts ir jātnieks ķermenis zirgs. Ja mēs paaugstinām savas apzinātības līmeni līdz tam, kad dvēseles saprāts, tas saprāts augšējais kontrolē situāciju, tad praktiski mūs kontrolēs nevis herci, kas vērsti uz ķermeņa saprātu, bet mūsu kontrolēs mūsu pašu apziņa un mūsu pašu gripa. Mēs kontrolēsim sevi. Kas priekš tā ir vajadzīgs? Priekš tā ir vajadzīgs atbrīvoties no bailēm, pirmkārt. Jo ne pirmo dzīvi mēs šeit atrodamies, ne pirmo reizi esam iegājuši materiālajā realitātē. Mēs šeit staigājam iekšā un ārā. Un kamēr mēs to neapzināmies, mūs var zombēt ar frekvencēm, kuras izmanto tam saprātam, kas ir ķermeņa saprāts. Šūnu savstarpējām ķīmiskām modulācijām un tā tālāk. Es nemācēšu izteikt zinātniskā valodā un varbūt tas pat nav vajadzīgs. Es vienkārši gribu pateikt galveno. Domājiet ar savu galvu. Atcerieties, kad šo te pasauli nosaka jūsu ticība. Kad nekas cits vairs es vēlreiz atkārtoju. Šī te cīņa nav velta, jo mums jācīnās ir par mūsu bērniem. Bet tad, kad nekas vairs neatliks cits, un mēs sapratīsim, ka šīs tehnoloģijas jebkurā gadījumā tiek ieviestas, jo priekš tiem, kas ievieš, atvainojiet lūdzu, mēs cilvēki esam tikai skudras. Lai cik jums tas neizklausītos cīniski, mēs esam skudras priekš viņiem. Un tad kāda ir skudras iespēja? Skudras iespēja ir tā, kad viņš pāriet citā apziņas līmenī un pats kontrolē, kā viņa ķermenim, kas ir zirgs attiecībā pret jātnieku, reaģēt, uztvert frekvences, neuztvert frekvences. Tas nozīmē to, kad mēs sākam apzināties to enerģētisko spēku, kas mūsos pašos ir. Jūs sakāt, frekvences iespaido cilvēki, iet demonstrācijās jau uz viņiem vērš psihotrono ieroci, var iespaidot un viņus bīdīt. Atvainojiet lūdzu, ja cilvēku var iespaidot un bīdīt, tad kāds viņš cilvēks ir, ja viņš nevar ar savu apziņu pavēlēt, kur viņa ķermenim doties? Tad viņš ir skudra. Būtni ar 20 pirkstiem, ok?
Tad vienīgais, ko mēs varam darīt, ir pamosties un kļūt par cilvēkiem. Ir apzināties, ka mēs esam šeit iemiesojušies šinī realitātē. Ķermenis ir tas nesātājs, kas nesā pārvieto šinī dzīvē mūsu apziņu. Mūsu apziņa ir tā, kas veido mūsu realitāti. Piepildās tas, kam mēs ticam. Es tagad jūs uzdošu vienu jautājumu. Kas veido šo realitāti? Mēs. Nē, jūs, bet viens aspekts ir. Šo realitāti veidojat jūs ar savu ticību. Patiesība ir tas, kam jūs ticat. Mūsu ticība pēc noklusējuma nosaka, ka mēs atrodamies tādā stāvoklī, kā atrodamies. Kamēr mūsu ticība ir tāda, kad mēs esam nevarīgi, kad mēs neko nevaram izmainīt, tikmēr mēs iegūstam šo realitāti. Kad mūsu ticība sāks kļūt tāda, kad mēs esam savas realitātes pavēlnieki, pirmkārt, katrs personīgi pavēlnieks par savu ķermeni, par savu apziņu. Un tad šie te daudzie pavēlnieki apvienojās vienā rindā. Un tad realitāte sāks mainīties. Kamēr mēs ticam, ka mūs var apkrāpt, apmānīt, ignorēt, tikmēr pēc noklusējuma mēs redzam to, ko redzam. Kad mēs sāksim ticēt, ka mums ir spēks, mums ir enerģija, un ka mēs, uztverošas būtnes, mēs uztveram realitāti. Bet tas darbojas abos virzienos. Mēs arī veidojam realitāti. Kad mēs noticēsim atgriezeniskajam saiknē, atgriezeniskajai, tad šī realitāte mainīsies. Paldies par uzmanību! Ļoti labi! Superīgi, Ivo, paldies tev! Ļoti iedusmojoši. Nu tā, mēs esam nonākuši jau līdz paša, līdz pašas tautas sapulces beigām. Man liels prieks par to, kā šeit viss noritēja. Man prieks, cik daudz cilvēku sanāca un katrs izteicās. Andrijs, arī man pateikt. Kā, Kaudze? Tu gribi pateikt. Nu, labi, mums vēl viens runātājs. Īsais runātājs, un tad mēs, nu, apaļosimies. Tagad uz beigām viss sadošos. Jā, sveiki visi. Man gribējās vienkārši pateikt, ka prieks redzēt apkārt cilvēks, kuri ir kritiski domājuši, un saglabāt spēku, lai cīnītos par taisnību. Jo tas ir tieši tāpatās, kā mēs iedomājamies, ka ir pilnīgi tumsa, un kaut kāda 50 telpa, kurā ir pilnīgi tumsa, tad nedaudz gaismu iespīdot, tā telpa pilnībā viss tiek izgaismot. Kaut vai sekundes simtdaļa, un reāli tas visam izmaina. Un man ienāca prātā, tad, ka pārējie cilvēki runāja par vienu filmu, es nezinu, kāds bija precīzs nosaukums tajā filmā, bet filma bija par to, kad par noziegumu, kur bija pēc tam 13 vai 12 cilvēki, kas par to noziegumu runāja. Un bija viens cilvēks, kurš zināja, ka tas cilvēks nav vainīgs. Pārējie visi domāja, ka viņš ir vainīgs. Bet beigās, filmas beigās, visi cilvēki bija pārliecināti par pretējo. Un viņi zināja to, ka tam vienīgajam cilvēkam bija taisnība. Un pārējie pievienojās viņam, tāpēc, ka viņi padomāja un saprata, ka vajag domāt kritiski un paskatīties, nevis vienkārši ķert un grābt un nekritiski domāt. Nu, kaut kā tā. Labi, viss, paldies jums, lai veicās. Buriņi, paldies tev. Ļoti labs arguments, pat ja ir viens cilvēks, kurš pa ko stāsta, tas neuzmē, ka ņem nav taisnība. Un mums vēl viens pēdējais runātājs, nācis priekš. Kā tev sauc? Mazlis Mārtiņš, sveicināt. Nu tad visi par vienu un viens par visiem. Labi, sāksim ar 1G, 2G, 3G, 4G, ne, kā tur bija. Kas tur bija ar tām frekvencēm? Kas bija 2G frekvence? Kas bija 3G frekvence? Kas bija 4G frekvence? No, neviens neatbild. Jaunieši, mīļie, dargie, 4G frekvence, nosauciet lūdzu. 2,4? 3,4? 5,4, ja? 4G frekvence ir dažāda. Ok. Zem gigahertz līdz kaut... 4G frekvence ir atkarīga no pielietojuma, tur no zem gigahertz līdz gandrīz 3 gigahertz. Ok, šobrīd es esmu Wikipēdijā LTE Frequency Bands, un šeit mums ir kaut kādi īpašie iezīmētie, kuriem ir atļauja iet līdz 3,5, 5 GHz. Ko nozīmē 5G? Un tad Trumps uzstājās savā nodabā. 5G nozīmē,
no 3,5 GHz līdz 100 GHz pilnīgākā izpārdošana. Jūs saprotat? 95 GHz. Kur ir testi? Kur ir kas noticis? Kāpēc pēkšņi mums atļauj tirgot līdz 100 GHz? 100 GHz, mīļie draugi, 100 GHz. Mēs bijām tikko 3,4. Kas notika? 3G, 4G. Visiem patīk telefons, vai ne? Bet 100 GHz, jā. Un es nerunāšu par to, kad Hammi izmanto to, kā armijas... neteikšu konkrēti, jā. Aizdomājieties par 95 GHz, kur testi nav veikti. Paldies mūsu dārgajam rīkotājiem. Lūdzu. Nu, paldies. Uzdevu jautājumu, kas arī būs jautājums. Kāpēc ir tik liela pēkšņa frekvenču laiciens? Un vai tiešām mums tur nevajadzētu vairāk iedziļināties, pirms mēs to pieņemam kā realitātes jau apkārt. Bet viņa cilvēki ir pienācis noslēguma laiks. Paldies visiem, kas sanākuši. Paldies visi, kas piedalījās no mājām, skatoties caur televizoru ekrāniem vai datoru ekrāniem. Tas tiešām ir svarīgi. Man pašam par šo pasākumu milzīgs prieks. Man liekas, tas ir izdevies pasākums. Mēs katrs izteicāmies, mēs katrs paklausījāmies viens otru. Un būtiskākais tas, ka šī informācija iet plašumā. Sabiedrības apziņa veicinās. Mums garām pabraukušas jau tūkstošiem mašīnu, arī skatījušās, kas šeit notiek, cilvēki iet garām pēt, kas šeit notiek. Mums blakus ir Radisson Blue, kur iesākās 3 dienu lielais fórums. Un mēs esam parādījuši, kā tauta, ka mēs esam, ka mums tas neder, un ka mēs pieprasam izmaiņas, ka mēs pieprasam, lai viss kļūst, tā kā kontrola kļūst stingrāka, un šie riski tiek patiesi izvērtēti. Tāpēc paldies, mīļie cilvēki, piedalīšanos, jūs esat lieliski, jūs esat paši labākie, tiekamies! Paldies visiem, kas komentēja, un sapratīsies nākošajā laikā. Paldies!